Labrīt. Labrīt, kas zālē, un labrīt arī tie, kas ir aizmugurē, tie, kas ir bērnistabā un runājās un nedzird. Tā kā lūdzu nākiet iekšā, ieņemiet labākās vietas, kas vēl palikušas pāri. Lūdzu, priekšā vietas vēl. Priekšā. Vakardien es domāju, par ko īsti vajadzētu man padalīties šorīt. It kā izgājus tādā pastaigā nelielā, lai varētu mierīgi bez bērniem, bez trokšņiem padomāt un palūgt un... Sapratu vienu lietu, bet šorīt pamodos, kaut kā es negribējos to dalīties. Bet, nu, man sieva teica, tad jau nav varianti. Tāpat vien būs jādalās. Kādu laiku atpakaļ man, varētu teikt, ilgstošu laiku, visu laiku sāpēja vēders. Un, it kā nekas traks tāds, bet prāts mēģināja izdomāt visu kaut ko. Trakas lietas vienkārši. Un tas vienkārši bojā gan visu noskaņojumu, gan ko. Un cerības zūr kaut kādu un tām. Un, Un tagad es skatoties atpakaļ, un es zēdras nesāp, paldies Dievam, bet tas, ko es tagad saprotu, ka visdrīzāk tā bija garīga cīņa, kad tas bija vienkārši, ko, vai es varu pastāvēt uz to, ko Dievs ir apsolījis uz tām lietām, vai arī vienkārši pakļaušos kaut kādām sāpēm, tas, ko es jūtu, bet kad, un arī man nāca prātā tā rakstvieta, kad ne pret miesu un asnīm mums jācīnās. Tas epizdiešiem 6.12. Jo ne pret miesu un asnījumus jācīnās, bet pret valdībām un varām šī tumsības pasaules valdniekiem, pret jauniem gariem pasaules telpā. Kad bieži vien tā, varbūt tās fiziskās cīņas, tās fiziskās sajūtas ir jāuzvar garīgā veidā, nevis praktiskām kaut kādām lietām. Protams, es nesaku, ka visas slimības ir garīgas vai kā garīga iemesla dēļ, bet vismaz ir atsevišķi lietas, kur ir tā, ka tās ir nevis fiziskas lietas, bet garīgas, un kad mums jābruņojas ar visiem ieročiem. Ja tur tālāk ir rakstīts, tad bruņojoties ar visiem dievu ieročiem, lai būtu spēcīgi stāties pretī ļaunajā dienā. Un tas palīdz, jo tā, kad mēs sākam klausīties to, ko Dievs apsola, vai to kaut kāds pravietisks vārds, kad runā, un tas iedrošina daudz ļoti spēcīgi, un tad visi tās bailes ir pazūd. Un jā, un arī, kas vēl iedrošina, ir draudze. Ir laiks šeit uz vietas, gan slavēšana, gan apkārtie cilvēki un vārds. Un šis ir iespēja mums, tā kā, ja pašiem kļūk spēka cīnīties garīgi, tad draudze ir tā vieta, kur mēs varam to daudz vairāk saņemt. Nu, tā kā, kas palīdz to darīt. Un arī slavēšana. Un, jā. Tā kā gribētu aicināt, ka mēs varētu slavēt visi un pielūgt Dievu, un ka mēs varam aizmust visu tās rūpes un raizes, kas mums ir ikdienā, kaut kāds varbūt cāpes vai ko, ka mēs varam slavēt Jēzu. Jo tās dziesmas kas, un tie vārdi, kas tur ir, tie bieži vien ir pat apsolījumi no Bībeles, kas ir rakstīti. Un jā, tāpēc celsimies kājās un slavēsim. Jēzu Kristu, paldies Tev par šo laiku, paldies, ka mēs varam nākt kopā Tās, un paldies, ka mēs varam pielūkt Tevi un slavēt Tevi, Jēzu. Un es lūdzu, ka Tu vadi Daci, Lietu un Kristu, Tās, ka Tu lieto viņus, kungs, un ka mēs varam slavēt Tevi, ka mēs varam atbrīvoties no visām ikdienas rūpēm un raizēm un kādām problēmām, un ka mēs varam tiešām pielūkt Tevi no visu spēka. Un tiešām, lai tās nav vienkārši dziesmas, bet tas ir tas, ko mēs pasludinam, tas ir tas, ko mēs uz ko mēs stāvam, uz Taviem apsolījumiem, uz Tevi, kungs. Tiešām, kad mūsu pakas ir uz Tevi. Jēzus vārdā. Amen. Still
Tava rokā ikvienu, lai ievad pa pielūksmes vārtiem. Tavos glābšanas mūros, lai dzīvo. Ikviens, kam satriekts un izmisīs gars, tava rokā ikvienu, lai ievad pa pielūksmes vārtiem. Tavos glābšanas mūros, lai dzīvo. Ikviens, kam satriekts un izmisīs gars, tava rokā ikvienu, lai ievad pa pielūksmes vārtiem.
Tevs, paldies Tev, ka mēs varam būt šajā vietā, Tevs, paldies Tev, ka mēs varam Tev slavēt, ka mēs varam Tev pielūgt, Tevs, paldies Tev, ka mēs varam Tev tuvoties, Tevs, un paldies Tev, Tevs, ka Tu esi šajā vietā. Paldies Tev, Tevs, ka mēs katrs viens varam ar Tevi satikties šajā vietā. Paldies Tev, ka mēs varam pacelt savas rokas pret Tevi, Tevs, ka mēs varam pacelt savas balsas pret Tevi, Tevs. Un jā, vienkārši būt kopā ar Tevi, Tevs. Būt kopā ar Tevi, pazīt Tevi, Tevs, iepazīt Tevi vairāk, Tevs. Paldies Tev par to, Tevs. Paldies Tev, ka mēs varam sniegties pēc Tevis un ka Tu sniedzies pēc mums, Tevs. Paldies Tev, Tevs, par Tavu prieku, Tevs, ko Tu dod mums. Paldies par Tavu mieru, ko Tu mums dod. Paldies par Tavu dzīvību, ko Tu mums dod, Tevs. Paldies Tev, Tevs, ka Tu esi mums viss. Paldies Tev, Dievs, ka Tu esi mums viss, Tevs. Ka, Dievs, mēs nevaram bez Tevis un ka Tu esi mūsu viss, Tevs. Un, jā, es lūdzu, ka mēs arvien vairāk apzinātos, ka Tu esi mums viss. Ka Tu esi mums viss, kas mums esi vajadzīgs, Tevs. Ka Tu esi mums tiešām pilnīgi viss. Sirds ķēniņš ir mans kalns, kur vienmēr skriet, strauc, kur vēl dzēties, o viņš ir dziesmā man. Lai mana sirds ķēniņš ēna man, kur paslēpties, manas dzīves izpirkums, viņš ir dziesmā man. Lai mana sirds ķēniņš ir mans kalns, kur vienmēr skriet, strauc, kur vēl dzēties, o viņš ir dziesmā man. Lai mana sirds ķēniņš ēna man, kur paslēpties, manas dzīves izpirkums, o viņš ir dziesmā man. Tu esi labs, labs, oh, tu esi labs, labs, oh, tu esi labs, labs, oh, tu esi labs, labs, Lai mana sirds ķēniņš ir mans vējš, kas burās pūš, mans balss, kas viļo stūro, viņš ir dziesmā man. Lai mana sirds ķēniņš uguns man, kas dzīslās deg, cauri dzīvei vedo, viņš ir dziesmā man. Lai mana kas burās pūš,
Kur vienmēr skriet, strauc, kur vēl dzētīt.
dziesmā man, lai mana sirds ķēniņš, ana man, kur paslēpties, manas dzīves izpirkums, o viņš ir dziesmā man, lai mana sirds ķēniņš, ir mans vējš, kas burās pūš, mans balsts, kas viļņos tur, o viņš ir dziesmā man. Lai mana sirds ķēniņš, uguns man, kas dzīslos deg, un cauri dzīvei ved, o viņš ir dziesmā man. Tu esi labs, labs, tu esi labs, labs, tu esi labs, labs, tu esi labs, labs, tu esi labs, labs. Labs, tu esi labs, labs, tu esi labs, labs, kāda ir tam sajūta šajā brīdī, bet man ir tāda sajūta, ka Dievs ir šajā vietā. Un, ja tu gribi viņu satikt, ja tu patiešām gribi viņu satikt, ja tu gribi piedzīvot to, cik viņš ir labs, ja tu gribi piedzīvot to, cik viņš ļoti tevi mīl, tad šī ir tava iespēja šajā brīdī, šajā vietā, slavējot viņu, pateicoties viņam, atceroties to, cik viņš ir labs, atceroties visu to, ko viņš ir darījis tavā dzīvē, tev ir iespēja sajust un piedzīvot viņu. Tev ir iespēja saņemt no viņa, tev ir iespēja vienkārši būt viņa mīlestībā. Vienalga, lai kā tu justos, vienalga, lai kas notika tavā dzīvē, tev ir iespēja šajā brīdī ar viņu satikties. Labs, labs, tu esi labs, labs, tu esi labs, labs,
labs. Mēs ticam tam, ka tu esi labs, ka tu esi brīnišķīgs. Jā, mēs ticam tam, ka tu esi labs, ka tu esi liels. Mēs ticam tam, ka tu esi ar mums, ka esi tu ar mums. Tu esi labs, tu esi labs, tu esi labs. Mēs ticam tam, ka tu esi labs, ka tu esi labs. Tu esi brīnišķīgs, tu esi labs, tu esi labs. Tu esi labs, tu esi labs, tu esi labs. Tu esi labs, tu esi labs, labs. Slavas cienīgs tu. Visa slavas cienīgs tu. Tu esi iesākums un visa nobeigums. Tu viens slavas cienīgs. Visa slavas cienīgs tu. Visa slāva cienīgs tu. Tu esi iesākums un visa nobeigums. Tu viens slāvas cienīgs. Visa slāva cienīgs tu. Visa slāva cienīgs tu. Tu esi iesākums un visa nobeigums. Tu viens slāva cienīgs. Visa slāva cienīgs tu. Visa slāva cienīgs tu. Visa slāva cienīgs tu. Tu esi iesākums un visa nobeigums. Tu viens slāva cienīgs. Visa slāva cienīgs tu. Visa slāva cienīgs tu. Tu esi iesākums un visa nobeigums. Tu viens slāva cienīgs. Visa slāva cienīgs tu. Visa slāva cienīgs tu. Tu esi iesākums un visa nobeigums. Tu viens slāva cienīgs. Visa slāva cienīgs tu. Visa slāva cienīgs tu. Tu esi iesākums un visa nobeigums.
Kristu. Tu esi iesākums un visa nobeigums. Tu viens slavas cienīgs. Visa slavas cienīgs tu. Visa slavas cienīgs tu. Tu esi iesākums un visa nobeigums. Tu viens slavas cienīgs. Paldies Tev, Jēzus Kristus, ka Tu esi tiešām labs Dievs. Un paldies, ka Tu esi mūsu kalns, kurā mēs varam skriet. Paldies, ka Tu esi mūsu trauc, kurā mēs varam beldzēties. Un paldies, ka tiešām Tu esi labs Dievs. Paldies par šo laiku, mēs varam slavēt Tevi, Kungs. Un tiešām izbaudīt Tavu klātbūtni, izbaudīt Tavu prieku, Tavu mieru, Kungs. Kad mums nav jāreizies par kaut kādām pasaules lietām, bet ka mēs varam izbaudīt Tevi, domāt par Tevi. Es lūdzu Dievs, ka Tu esi klātsoši tālāk tās, viss, kas notiks tās, Tev būtu par, Tev par godu un Tev par slavu. Es lūdzu Dievs, ka Tu runā uz mums vārdu laikā, palīdz mums dzirdēt Tevi, sadzirdēt Tevi, Kungs. Un tiešām palīdz mums, ka mēs šo sēklu varam satvert tās un ka tā nes daudz augus tās, ka tas šeit klāt Jēzus vārdā. Amen. Paldies dācējiem, Kristapam. Kas šodien pa dienu jūs ziniet? Un datums? Un kas ir 1. septembrī? Kas sākas? Jā, labi, un vēl? Citiem jāsāk mācīties, tad nu, mēs gribētu pasaukt, lai pieceļos visi, kas sāks iet uz skolu tagad septembrī, kad sāksies jauna sezona, un kur dosies skola ne tikai skola, bet arī augstskolas un citas skolas, un arī skolotājs. Bērni vēl bišķi pagaida, tagad tikai tik skolēni, tie jau atnāk labi. Mēs varētu visi, mēs varētu tie, kas dosies skolu, bišķi tā kā viņus iepriecināt un dod, lai viņam vairāk enerģijas. Uzdāvināt kaut ko? Visi, kas tavu kājās. Kas? Jā, un mēs arī gribētu aizlūgt par viņiem visiem. Tie, kas sāks šo jauno sezonu. Lai jums būtu enerģija un vairāk cukura, lai būtu spēks. Un bērni, kur iesi uz skolu, var pacelt roku? Nē, uz skolu neesi uz bērndārza. Vai kur? Pirmā klase un uz augšu. Elzbete, jā. Jā, nē. Pirmajā klasē vēl nav. Nu, iedod viņa. Nē, nē, nē. Būs labi. Es teicu, jāpēcējās kājās. Mēs visi, kas apkārt stāv, mēs varētu aizlūgt par tie, kas stāv kājās, un arī par bērniem, kas ir dosies uz skolu. Droši, droši.
Jēzus Kristu, paldies Tev par šo jauno sezonu. Paldies, ka Tev sākas jauna skolas sezona. Un kādiem turpināsies tā skolas sezona, kādiem būs jauna Tēvs. Un mēs lūdzam Dievs, ka Tu viņus svētī, ka Tu viņus iedrošini stipni, kungs. Mēs lūdzam Dievs, ka Tu dod viņam izturību mācībās Tēvs, dod viņam neatlaidību un tiešām spēku Tu darīt kā priekš Tevi, kungs. Nevien priekš cilvēkiem, bet priekš, lai viņi varētu pagodināt Tevi, kungs. Un es lūdzu Dievs arī, kad viņi var tiešām labi apgūt tās visas lietas, kas viņiem jāapgūst tās, un ka tas nenāk grūtībām, bet kur, tiešām, ka Tu dod vieglu to izdošanos, Dievs, un ka Tu esi tas palīgs un stiprums. Un Dievs, es lūdzu arī, ka palīdz viņam būt par gaismu Tajā vietā, kungs, un par liecību Tās, par to, ko Tu dari, kungs, un cik tas uzcams un svēts, Dievs, un Jā, kungs, un es lūdzu arī par skolāniem, ka viņi būtu paklausīgi skolotājiem, kungs, kad viņi labi mācītos, būtu neatlaidīgi un izturīgi Tēvs, un tiešām dod viņiem spēku šajā jaunajā sezonā. Jēzus vārdā. Āmen. Un tad varētu, nē, paga. Un tagad mēs varētu saukt uz svētdienu skolas visu. Bet, ja jūs jau dodaties, tad lai jums svētīgs laiks un... tad mēs varētu aicināt priekšā Agri, kurš dalīsies ar vārdu, un aizlūgt arī pa viņu. Daudz izstiepsim rokas un Jēzus Kristu, paldies Tev par Agri, paldies Tev, ka Tu esi viņa kungs un Dievs, un paldies, ka Tu esi uzcams Dievs viņa dzīvē Tās, un es lūdzu Dievs, ka Tu viņu lieto šajā dienā Tās, un es lūdzu Dievs, ka Tu esi Tu svētais garš esi tas, kas darbojies, un kad viņam nav jārna no sevis, no savas miesas, no savas spēka, bet no Tevis, kungs. Kad visu, ko viņš dara, būtu tiešām Tev par godu Tās, un tiešām svaidi viņu savu garu vairāk un vairāk, piepildi viņu tiešām pārpūstošu ūdeni Tās, un kad tiešām viņš to darīt Tev par godu, un kad tiešām atbrīvo no visiem kaut kādām problēmām, kas un raizēm, kas ikdienā ir Tās, un kad viņam nav jādomā par to, kungs, bet kad viņš var tiešām būt Tevis lietot šajā brīdī, šajā dienā. Jēzus vārdā. Amen. Amen. Es nezinu, kā tev bija sajūta, bet tajā brīdī, tā, kad Dācis priekšā teica, ka šeit ir, tas kungs ir šeit, bija kaut kas tāds, kas pieskārās, ne tas, kas ikdienā. Varbūt tas bija man, bet varbūt tas arī kādiem no jums. Un mums šorīt būs svētais vakarēdienas. Un es daudz palūkšu tev bišķi jau paturpināt, un varbūt tas paliekam uz tā pašas, kā mēs bijām. Un kādu brīdi vienkārši būsim vēl tā kunga priekšā. Ja tu vēlies, tu var celties kājās, tu var palikt sēžu, tas nav būtiski. Svarīgi ir tas, lai tu esi viņa priekšā. Ikdien, tā, kad mēs ejam, mēs kustamies, mēs skrienam, mums katram ir savu ātrumu kaut kādu. Un kādam vairāk sanāk, kādam mazāk tas laiks, ko tu var pavadīt ar to kungu. Ja tu esi uzticams tajā, un tev ir vairāk nekā 2 minūtes dienā, tas slaut tev kungam. Tu saprati, ka tas bija tāds sarkastisks joks. Ja tev ir reāls laiks, kur tu atrodies viņu klātbūtnē katru dienu, ka tu vari baudīt. Un patiesībā tā būtu tā norma. Tā būtu tā norma, ka mums katram ir katru dienu vieta, no kuras mēs ieejam visvētākajā vietā, kur mēs nākam viņa klātbūtnē, un kur mēs vienkārši satiekamies ar viņu. Kur mēs satiekamies ar viņu, kur mūs saņemam no viņa. Un ka tie nav tādi izrauti gabaliņi, nejauši tikšanās uz ceļa, bet ka tā ir ikdienas norma. Mēs vēlāk nedaudz par to arī parunāsim, bet tu zini, tu esi pārcelts viņa valstībā. Tu esi pārcelts viņa valstībā. Un tas ir kaut kas vairāk nekā tavs garants mūžīgai dzīvībai. Tā ir vieta, kurā tu dzīvo. Pateicoties viņa žēlstībai, tā vieta ir atvērta tev visu laiku. Pateicoties viņa žēlstībai, neatkarīgi no tā, vai tu to jūti, vai tu to nejūti. Tu esi viņa valstībā.
Tā ir tava daļa. Tās mēs šajā rītā Tev pielūdzam. Mēs pagodinam. Mēs pagodinam Tavu svēto vārdu. Mēs pagodinam Tavu svēto vārdu Tavā namā. Mēs pagodinam Tavu svēto vārdu mūsu dzīvēs. Tu vienīgais esi viss slavs un viss godcienīgs. Tu vienīgais, svēts Dievs, svēts Dievs, svēts Dievs, kurš izdarīja pilnībā visu, lai grēkā kritušo cilvēci glābtu, lai katru cilvēku, kas grēkā dzims, lai tam būtu iespēja nākt pie viņa, svēts Dievs, kas izdarīja visu, lai varētu tik tā kā savienots, Dievs un cilvēks. Mēs pielūdzam šajā rītā Tev. Mēs pateicamies Tev. Mēs pateicamies Jēzus par Tavu Golgotas upuri. Mēs pateicamies Tev par Tavu lausto miesu un Tavām izlietajām asinīm. Mēs pateicamies par Tavu vārdu. Vārdu, kas ir pār par ikvienu vārdu. Mēs pateicamies, Jēzus, par Tavu vārdu autoritāti, par vārdu, kam Tēvs ir atdevis visu varu. Vārdu, kam Tēvs ir atdevis visu varu. Mēs pateicamies šajā rītā, ka šis vārds ir mums dots katram vienam. Šis vārds ir dots un ar šo vārdu pietiek, lai mēs varētu sakārtot savas dzīves. Lai mēs varētu sakārtot savas dzīves. Mums nav nekāda attaisnojuma viņa priekšā. Ir viss izdarīts. Ir absolūti pietiekoši, lai mēs varētu sakārtot savas dzīves Dieva priekšā. Ir pietiekoši vara.
ir pietiekoši autoritāte šim vārdam. Ir pietiekoši. Tēvs, mēs Tev pateicamies. Mēs Tev pateicamies. Par katru lietu, ko Tavs gars ir darījis mūsu dzīvē. Sādās gars, paldies Tev. Paldies, ka Tu esi mūsu skolotājs. Paldies, ka Tu esi tas, kas strādā pie mums, pie mūsu iekšējā cilvēka. Ka Tu esi tas, kas pārveido mūsu dzīves. Un mēs šajā rītā, mēs ar pazemību, mēs ar pateicību, mēs ar mīlestību nākam Tavā priekšā, lai atdotu Tev slavu un godu. Lai atdotu Tev slavu un godu Tev vienīgajam. Tev vienīgajam, trīsvienīgajam Dievam. Jēzus vārdā. Kieren treba varabas singedikidikējā. Varētu nākt, kad vīr Ilmārs. Mārs. Šedie varabrenti, kiekie varabas singedikidikējā. Andi varētu arī Tev palūkt. Kīmrin tērēba vārā brūn tērēba vārā brās šedēdēdēvā gada gada basēkētē, kēkēsēkētēkētēkējā. Ļoti bieži pirms vakarēdien tiek lasīts no 1. Korintiešu 11. Nodaļas. Un tā ir tā vieta, kur Pāvils māc korintiešiem, kā pieņemt sēto vakarēdienu. Kopš tā laika ir daudz, kas mainījies. Un tu, kas esi lasījis, un ja tu zini, tur tajā laikā bija kaut kā savādāk. Viņi nāca kopā ar saviem ēdieniem, viņi nāca ar saviem dzērieniem. Un Pāvils teica, ka tur nav kaut kas kārtībā, ka jūs katrs ņemat savu, jūs steidzaties. Un kāds tur vienkārši tā kārtīgi pēd, kārts, cik var saprast no vārda, arī kārtīgi pielējās. Es domāju, piedzerās. Un viņš saka, nav kaut kas kārtībā ar to visu. Un kopš tiem laikiem cilvēki sapratuši un ir ieviest kaut kādu zinām kārtību. Un draudzēs pārsvarā ir, kad ir maize, kas simbolizē Kristus miesu, un ir vīnogas sula, ja citur lieto vīnu, kas simbolizē Jēzus asins. Un šajā vietā, es ne no latviešu tulkojumu gribu palasīt šodien, bet nedaudz no angļu valodas paņēmu tekstu. Un tur ir tā, jo es no tā kunga saņēmu norādījumu, Pāvils saka. Kur es jums nodevu, ka tas kungs Jēzus naktī, kad viņi nodevu ņēma maizi. Kad viņš pateicās, viņš to salauza un sacīja. Šī ir mana miesa, kas par jums tiek upurēta. Ēdiet to ar mīlestību. Mani atceroties. Jēzus vēl pirms tam vēl nebija krusts nāve. Un viņš teica, tad, kad jūs to darīsiet, kad jūs ņemšiet savu mājas, kas simbolizē manu miesu, ēdiet to ar mīlestību. Vēl citu vārdu tur varētu lietot, ēdiet to ar sirsnību. Mani atceroties. Tāpat pēc vakariņā viņš paņēma kausu, sakot, šis kaus ir jaunā derība, kas ratificēta un iedibināta manās asinīs. Tik bieži, cik jūs to dzerat, dariet to ar mīlestību man atceroties. Šis kaus ir jaunā derība, kas ir ratificēts. Ko nozīmē vārds ratificēts? Vārds ratificēt nozīmē apstiprināt. Starptautisku līgumu augstākajā valsts varas instancē. Jēzus asins ir jaunā derība, kas apstiprina augstāko valsts varas instants līgumu. Saproti, ka tas ir... Nav nekā vairāk. Nav nekā pārāk. Ja es ņēmu un apstiprināšu šo jauno derību ar savām asinīm, savā valstībā, valsts varas līmeņa līgumus. Un viņš šāk, tā, kad tu to dari, tad dari to ar mīlestību.
mani atceroties. Katru reizi, kad jūs ēdat šo maizi un dzerat šo kausu, jūs simboliski pasludināt faktu par tā kunga nāvi, līdz viņš atkal nāks. Kas ēd maizi vai dzer tā kunga kausu necienīgā veidā, tas būs grēkojis un nicinājis tā kunga miesu un asins. Bet cilvēkam lūkšanā jāpārbauda pašam sevi un savas attiecības ar Kristu. Un tikai tad, kad viņš to ir izdarījis, lai viņš ēd no maizes un dzer no kausa. Ik viens, kurš ēd un dzer bez godbijības un sirsnīgas pateicības par Kristu upuri, ēd un dzer sev par sodu. Ja viņš neatzīst Kristus miesu, ko tas nozīmē? Ja viņš neciena Kristus upuri un savus ticīgos līdzcilvēkus, kuru dēļ arī Kristus nomira. Tas, ka necienīgi un bezrūpīgi ņem dalību, ir iemesls, ka bez daudz no jums ir vāji un slimi un daudzi guļ. Un iekavās tur rakstīts guļ nāvē. Latviešu valodā tur ir daudz ir miruši. Bet ja mēs godīgi spriestu par sevi un novērtētu atzīstot savos trūkumos un labojot savu uzvedību, mēs netiktu tiesāti. Bet, kad tas kungs mūs izvērtē, mēs tiekam disciplinēti, pakļauti viņu labošanai, lai mēs netiktu nosodīti uz mūžīgu sodu kopā ar pasauli. Un šī ir tā lieta, ko praktiski katru reizi, kad mēs pieņemam vakarēdienu, saka, ka cilvēkam pašam lūkšanā jāpārbauda sevi un savas attiecības ar to kungu. Neviens nav tev tiesnesis. Tu vislabāk zini sevi. Tu zini savu dzīvi, tu zini savu kungu, tu zini staigāšanu viņu. Un arī šajā rītā, vienkārši, ja tev ir vajadzīgs, paņemsim kāds pāris, varbūt tās minūtes vēl, tu nāslēk kungu priekšā. Kādam mācītājam reiz jautāja par to, vai viņi savās draudzēs kādiem neļauj pieņemt svēto vakarēdienu. Un viņš teica, ka viņam nav šī praksa kādam kaut ko aizliegt. Ja viņš saka, tā ir tā dīvaina praksa, kaut kur draudzēs, ka cilvēkiem aizliegs pieņemt svēto vakarēdienu. Viņam Dievs ir teicis savā laikā, Jēzus Kristus laustā mies un asins ir tieši tas, kas ir nepieciešams katram grēciniekam. Jeb katram cilvēkam, kas ir sagrēkojis tā kunga priekšā. Viņš saka, tas ir tieši tas, ja tavā dzīvē kaut kas nav tā kā vajag, ka tev ir jāiet pie tēva, tev ir jāsaka godīgi viņam piedod, jāatklāj šī lieta. Un tu zini uz vārdu pamat, ka tad, kad mēs godīgi nākam tā kunga priekšā, viņš tūlītās arī mums šķīst, mazgā, un ja es asinīm ir pietiekošs spēks, lai sakārtot lietas mūsu dzīvē. Un tad mēs varam iet, mēs varam pieņemt. Tur nav nekāda laika atstart vajadzīga. Ja cilvēks atsakās laboties, tas ir cits stāsts. Bet vai mums ir iespējams sakārtot? Jā. Tagad un tūlītās un līdz galam. Ja es asins vēl joprojām darbojas ar spēku. Ja es asins vēl ar vienu darbojas ar spēku, un viss garīgā pasauli to zina. Es diezgan bieži esmu darījis. Tad, kad pieņem mājās, piemēram, vakarēdienas, es ņēmu maizi un ņēmu šo simbolu, man vīnogu sulu vai vīnu. Un es pacēlos to garīgās pasaules priekšā tā arī sakot. Tajā laikā, kad Jēzus tik pienagots pie krusta, es tur nebiju. Es par to lasīju. Bet garīgā pasaule zina, kas tas ir. Tie, kas ir mūsu pretinieki, Sātans, kritušie eņģeļi, dēmoni, viņi zina, viņi bija, viņi redzēja. Un es paceļu, Kristus lausto miesu, un viņi izlietās asins, sakot. Es nebiju, bet jūs bijāt. Jūs zināt, kas tas ir. Un jūs zināt, kāda cena ir samaksāta par manu dzīvi. Un ar to ir pietiekoši. Un ar to ir pietiekoši, lai sakārtotos.
Amen. Amen. Un es domāju, šajā brīdī paņemsim vēl kādu brītiņu. Būsim tā kungu priekšā. Ja ir vajadzīgi, sakārtojam. Un tad droši pieņemam tā kunga. Lausto miesu un izlietās asins. Visas slavas cienīgs tu.
esi iesākums un visa nobeigums, tu viens slavas cienīgs. Visa slavas cienīgs tu, visa slavas cienīgs tu. Sākums un visa nobeigums, tu viens slavas cienīgs. Jā, paldies. Paldies Tev, Tēvs. Paldies, Jēzu. Paldies, Jēzu, par Tavu upuru. Paldies. Paldies, ka mēs Tevi esam dzīvi. Ka mēs Tevi esam dzīvi. Ka mēs Tevi esam dzīvi, un ne tikai šeit fiziskajā miesā, bet ka mēs Tevi esam dzīvi garīgi. Ka mēs esam dzīvi savā garā. Paldies Tev, Tēvs. Paldies, Jēzus. Paldies, Svētais Gars, par to darbu, kas ir darīts mūsu labad. Paldies par mūžīgo dzīvību, kas mums piedara. Paldies. Paldies, mēs šajā rītā no jauna to novērtējam. Mēs sakam Tev paldies, Tēvs. Un, Kungs, es lūdzu, lai mūsu dzīves ir Tevis cienīgas. Lai mūsu dzīves ir Tevis cienīgas. Lai mūsu staigāšana, Tēvs, ir Tevis cienīga. Lai mūsu kalpošana, Tēvs, ir Tevis cienīga. Dievs, Tavas valstības. Kungs, es lūdzu, lai mēs pareizi redzētu un pareizi saprastu. Kungs, es lūdzu, lai šajā rītā Tēvs mūsu acīm, Tēvs, tiek dot šī eļļa, kas šķīst, kas mazgā, kas nomazgā. Eļļa, Tēvs, no, ar Tavu svaidījumu, Kungs. Tēvs, lai mūsu acīm tiek dots tas, lai mēs redzētu. Dievs, lai mēs pareizi ieraudzītu, lai mēs pareizi redzētu. Kungs, lai mūsu auss, Tēvs, ir pareizi dzirdošs, Tēvs. Pareizi dzirdošs, sadzirdēt, Kungs, no Tevis. Un, Dievs, lai mūsu staigāšana, lai tā ir pareizos ceļos. Lai mūsu staigāšana, Tēvs, ir pareizos ceļos, Dievs. Mēs gribam būt Tavi. Un, Tēvs, mēs esam Tavi. Mēs piederam Tev, un mēs pateicamies, Kungs, par visu no tā izrietošo. Paldies Tev, Tēvs. Mēs vēlreiz sakam Tev paldies. Mēs pagodinam Tev, pielūdzam Tev un atdodam visu godu Tev. Tikai un vienīgi Tev, Tēvs, Jēzus Kristus vārdā. Amen. Amen. Ja šodien nebūtu jāliek kaut kāds virsraksts, tad tas laikam bija tā, ka Dadze zvanīja un kaut ko te teica, kad Lanu viņa aicina šeien šodien būt un vadīt slavēšanā. Man šeit tur bija tā saruma, viņa saka, nu, pa ko tu runāsi? Un es tur tā tieši neko nesaku. Viņa saka, nu, vismaz virsrakstu. Es saku, man nav virsraksta. Un kaut kur pagājuši naktis tā gulēja, un šit, nu, ja būtu jāliek virsraksts, nu, kādu varētu likt virsrakstu? Un es tā saprotu, ka es laikam likt virsrakstu valstībai aicinātie. Ka virsraksts būtu valstībai aicinātie.
Izklausās varbūt ļoti gudri, bet tā runa, par ko šodien būs, tas būs absolūti pamat lietas. Kaut kur, ja es nekļūtos, varētu būt nedēļa apakaļ. Mēs ar Indru tikāmies ar kādu cilvēku, un tas cilvēks stāstīja par savu dzīvi tur, kādas lietas. Un bija tāds stāsts, ka ir kāda grāmata, ko tas cilvēks gribējis lasīt, dabūt. Un tā grāmata bija ievilkt un ir šim cilvēkam telefonā. Bet nu telefonā lasīt nav tik ērti, varbūt tās nav tik viegli. Un jūs zini, citam patīk ekrāni, vairāk citam vairāk patīk papīrs, un šis cilvēks vēlējās šo grāmatu iegādāties. Iet uz veikalu un nopirkt, lai varētu lasīt grāmatu kā grāmatu. Un kaut kur visā tajā procesā šis cilvēks ir Dieva bērns. Un kā jebkuram normālam Dieva bērnam, Dievs šatad kaut ko saka. Un tajā situācijā Dievs teica, nepērc, domsvītra tev ir. Un it kā viss ir ļoti loģiski. Nepērc, tev ir. Un cilvēks domā, jā, man tiešām ir. Man ir telefonā. Bet es gribētu papīra formātā. Nu, cik es sapratu, no Dieva nekāds turpinājums tur nebija. Un tā kā šim cilvēkam bija bijusi dzimšanas diena un vārdiena kaut kad, nepārāk tālā pagātnē, kā cits cilvēks, drīz pēc tam, kad šis cilvēks jau bija iegādājies šo grāmatu, uzdāvināja vēl vienu eksemplāru tieši tādu pašu grāmatu. Un līdz ar to šodien plauktā ir divas grāmatas. Teiksim, grāmatas tur maksā kaut kādu 10 eiro un nebūtu ar nekas traks nopirktas divas. Varbūt tas būs situācija, varēs iedot kādam citam. Bet man ļoti patīk šis teikums, ko Dievs teica. Nepērc, tev ir. Un mūsu loģiskais prāts ieslēdz savu. Man ir telefonā. Un kaut kā nepietiek mums, lai paietu trīs soļus tālāk. Un saprast, ka Dievs reizēm runā ļoti interesanti. Viņš kaut ko saka, un viņš ar to kaut ko domā. Un viņš nevienmēr mums līdz galam to atklāja. Un mūsu uzdevums būtu, ja mūsu gudrība būtu, vienkārši iet un paklausīt. Vienkārši dzīvot paklausībai. Ja tev saka nepērc, tā tad nepērc. Es varbūt šeit esmu minējis, un iespējams šodien dažādas lietas atkārtošas, ko es kādreiz šeit esmu teicis, kultīgā noteikti. Mums mājās ir tāds apzīmējums, arī tā, ka vēl mūsu meita dzīvo pie mums, mazā klusā balstiņa. Tu zini, par ko iet runa? Mazā klusā balstiņa. Tas ir tā, kā mēs to nodefinējām. Un proti, tas ir tas, kā Dievs mūsu dzīvē runā. Viņš reizēm tik it kā garām ejot. Tad kaut ko vienkārši pasaka. Un tas pārsvarā nav ne tur par vispasaules atmodu, ne par ej pie ķēniņiem un kungiem lieliem, ne dažādas lielas un augstas lietas. Ļoti bieži tas ir paņem līdzi kaut kādu, pieņemsim, apģēru gabalu. Piemēram pēc. Jeb kaut kas to izdara. Nu tagad, vienkārši tagad izdara. Un tas ir tik it kā neuzskrītoši, ka mēs to vienkārši pat nedzirdam. Un kāpēc mazā klusā balstiņa? Es saprotu, ka Dievs mūs vienkārši cenšās trenēt. Tad, kad 2001. gada laikam 11. septembrī bija traģēdija Ņujorkā, kad divas lidmašīnas ieskrēja viņu torņos un tur gāja bojā daudz cilvēku, bija kristieši, kas Dievam bija prasījuši, kāpēc nebrīdē neteica. Un Dievs bija teicis vairāk kārtīgi daudziem, es visiem teicu. Tur bija daudz brīnumaini stāsts, kur bija ar kādas kristiešu organizācijas, kuras tajā dienā paņēmuši bija brīvi, bija cilvēki, kas bija sapratuši un bija sadzirdējuši. Bet Dievs teica, es viņiem visiem teicu. Un man šķiet, tas ir tāds viens no pamatiem dzīvot, dzirdot kungu mūsu dzīvē. Un tad, kad man ir kaut kad jādalās ar vārdu vai jārunā, vai jāvada dievkalpojumu, man šķiet, priekš mans pats svarīgākais ir saņemt no tā kungu, sadzirdēt to, nezinu, tas var būt viens vārds, tā var būt rakstu vieta, tas var būt virziens, bet saņemt to, par ko ir jārunā. Kāpēc?
Mēs runās varētu par ļoti, ļoti daudz dažādām lietām, bet tad, kad tu esi saņēmis to mazo pieturs punktu, tad tu zini, ka kaut kur kādam trāpīs mērķī. Un man pieredze runājot ir ļoti neliela, kā es savā laikā teicu, tā, ka būs pagājuši pirmā 100 reizes, tad varēs sākt domāt, man līdz 100 vēl nevelk, tur vēl ir tālu, tālu cešējams. Un tā kā es to savu to drošības robežas nolicis tādu, šinī laikā es varu mācīties un, nu, man negribas lietot vārdu kļūdīties, bet, nu, mācība process būtu, jā. Un tad, kad būs tur pāri, nu, tad, teiksim, apsēdīsimies, pārunāsim ar to kungu, ko darīt tālāk. Bet jebkurā gadījumā man ir ļoti svarīgi tas, sadzirdēt to vienu, vai saprast, kas ir aktuālais šajā dienai. Un tagad Kristaps teica par šodien, par 1. septembru, ka vajadzēs runāt. Es dabīgi prasot tam kungam un jūt tā kā nekas īstāds nav. Un ir sajūta par tā kā tematiku. Un tās ir daudz lietas tādas, kas ir saistītas ar kaut kādiem pamatiem un kur man šķiet, kur būs perspektīvā laikam kaut kad jāsēžas klāt un detalizēt jāpastrādā pie tām, jo tās ir tēmas, kas man interesē. Un es saprotu, ka Dievs ir iencēts, lai mēs zināmās pamatlietās vienkārši zinātu. Es nezinu, vai jums, bet bērnībā bija, man šeit, ka man mājās teica tā, ka reizrēķins ir jāzina tā, ka tev naktī pamodina. Tu zini, kam vēl vecāk kaut ko līdzīgi teica. Skolotāji teica, ok, kam skolotāji teica, nu, ir apmēram, saprotams, jā. Un man šķiet, ka kristiešu dzīvē ir zināmas lietas arī, kurām jābūt šinī reizrēķins statusā, ja tev naktī pamost, pamodina, un tu, es zinu. Un kas ir pamats? Es zinu, kam es piedaru. Es zinu, uz kurien es eju. Es zinu, ka es esmu glābts. Amen. Jā, bet tas ir tas interesantais kristiešu sabiedrībā. Jo, protams, ir tas pretīliekumais atsaldētā latviešu tauta. Mēs dzīvojam tik tālos ziemeļos, ka mēs vienkārši nereaģējam ne uz ko. Mēs nerunājam, pat ārā ir 30 grādi un smaidam par retam. Tātad, vai mēs varam piegrist tam, ka tas ir pamats, kas mums jebkurā dienas laikā, jebkuros dzīves apstākļos, pat ja visi pilnīgi garām, nekas nedarbojās, bet ka tu zini savā garā, ka tu zini, ka tu pieder tam kungam. Amen. Un tagad jau bija labāk. Amen. Par kaut kādu lietu atkārtošanu, kāpēc es teicu, ka es kaut kādas lietas esmu noteikti teicis gan šeit, kur bija kāds mācītājs Rīgā, viņš ir Rīgā viens no lielākās draudzes mācītājiem, un viņš savā laikā teica, ka viņš bija dzirdējis par kādu Dievu svaidītu kalpu, Dievu kalpu. Un kad tur vārds nāk, un tur ir svaidījums, un tur ir viss. Un viņa sirds bija dzirdēt šo Dievu kalpu. Un viņam bija tāda iespēja. Un viņš teica, bija Dievu kalpums vienkārši, Dievu klātbūtne, viss notiek. Vārds ir vienkārši tās, kas maina dzīves. Un pēc izlaika viņam bija iespēja viņu dzirdēt otrreiz, citā vietā. Un šis mācītājs runāja to pašu vēsti, viss notika. Un vēl viņš teica, jā, bija spēcīgi. Un trešā reize citā vietā dzirdot, viņš atkal dzirdēja to pašu vēsti. Un viņš teica, jā, ir labi. Bet tad bija ceturtā, tad bija piektā, un tad bija sestā un septītā reize, kad viņš dzirdēja šo mācītāju, sludinot vienu to pašu. Un viņš saka, un viņa sirdī atnāca kaut kāda doma, kas notiek. Vai tiešām viņš runā tikai to vienu. Un viņš teica viņam, septītajā reizē vairs galīgi nebija tāda sajūta, un kāda bija pirmajā reizē. Un tas viņam lika daudz ko padomāt Dievu priekšā. Tas bija laiks, kad arī viņam pašam draudz veidojās un aug. Un viņš saka, viņš daudz ko no tā varēja mācīties, ka nevienmēr viss ir tā, kā izskatās uzreiz no pirmā acu uzmetiena, kad Dievs lieto savu cilvēku dažādās vietās, dažādām situācijām ar vienu to pašu lietu. Kāpēc? Tāpēc, ka ir acīmredzot cilvēkam, tas ir nepieciešams. Ka ir acīmredzot cilvēkam ir vajadzīgs to dzirdēt. Un tāpēc, ja gadījumā ir kaut kādas lietas, ko tu jau esi dzirdējis, nesarūktinies. Iespējams, šeit ir kāds, kam tas ir vajadzīgs. Iespējams, mums ir ieraksts un kādam tas ir vienkārši nepieciešams. Un tātad ir kaut kādas pamatlietas, nu, savā ziņā varbūt pat pamatformulas, kas mums būtu jāzina. Un pirmā mūsu otrajā nodaļā ir rakstīts pirmā mūsu otrajā nodaļā. Un Dievs, tas kungs, radīja cilvēku no zemes pišķiem un iedves viņa nāsīs dzīvības dvašu.
Tā cilvēks tapa par dzīvu dvēseli. Paskatoties tulkojumā, tā pati vieta, tad Dievs tas kungs no zemes putekļiem, zemes pīšiem, zemes putekļiem, izveidoja cilvēku ķermeni un iepūt viņa nāsīs dzīvības elpu. Un cilvēks kļuva par dzīvu būti, individu, kas pilnīgs ķermenī un garā. Dievs radīja tātad pilnīgu. Viņš radīja pilnīgu ķermeni, un viņš cilvēkā šajā ķermenī ielika pilnīgu garu, daļu no sevis. Un mums ir jāsaprot, kad šāds cilvēks, kas latviešu valodā ir tāds apzīmēts, ka cilvēks tap par dzīvu dvēseli, bija noformēts, viņam bija ķermenis, viņam bija dievdots gars, un viņam bija dvēsele. Un pirmajā brīdī, es domāju, šī dvēsele bija tā kā neaizpildīta, un laikam ejot, viņš veidojās, viņš formējās. Mēs zinām, ka cilvēks ar Dievu pavadīja laiku, viņš staigāja pa ēdenes dārus, un viņi komunicēja, iedomājies cilvēks ar Dievu. Radījums ar radītāju. Savā ziņā pats vienkāršākais ar pašu pilnīgāko. Bija kopā sadraudzībā, viņi pavadīja laiku, un šeit veidojās cilvēks, veidojās viņa dvēseli, veidojās viņa doma pasauli, veidojās viņa emocijas. Un tas gāja līdz laikam, kamēr grēks šķīra Dievu no cilvēka. Un kas mums ir viena no lietām, kas mums ir jāsaprot, ka mūsu dzīves laikā mums ir jāizdara vienkāršā izvēle. Vai es esmu ar, vai es esmu pret Dievu? Ja es esmu bez Dieva, ko tas nozīmē? Es dzīvoju savu dzīvi, šīs pasaules likumi, vide, kurā nepaklausības bērnos ir spēks, sātans ir spēcīgs nepaklausības bērnos vēl šodien. Tur ir savi likumi, tur ir sava vide. Vai šie cilvēki vienmēr ir briesmīgi slikti? Nē. Mēs zinām, ka pasaulē ir daudz normālu cilvēku, dzīvo veiksmīgi, bet viņi atrodas pakļauti šīs zemes likumiem. Un proti, viņu laiks ir nolikts. Viņu laiks ir nolikts. Paies X gadi. Nu, diezai vairāk pa 120. Jo tu zini, kāds ir tavs mūža garums? Pēc Dieva vārda. Jā. Ja mēs lasām Dieva vārdā, tad vecākais cilvēks dzīvoja cik? 900 un pāri. Jā, es ar precīzi momentā neatceros. Jā, izklausās diezgan interesanti. Ja tev būtu iespēja šodien dzīvot šeit uz šīs zemes, 900 ar kaut ko gadus. Kurš īstenībā gribētu? Viens drosmīgais. Līgi, tu esi ekstremists. Bet būtu interesanti, es domāju. Būtu interesanti, protams. Un tad Dieva vārds skaidri saka, kad ir nolikta robeža. Un tad robeža ir 120 gadi. Dievs savā laikā teica, robeža ir 120 gadi. Citi cilvēki bāzējas uz to, kad 80, kas stiprs, jā, un kā tur bija 70-80 apmēram, jā, bet tur runa iet par tiem cilvēkiem, kas bija tuksnesī. Tur runa iet par cilvēkiem, kas tuksnesī. Tas neatiecās uz visu cilvēci. Tātad 120 gadi. Un šie cilvēki, kas dzīvo bez Dieva, viņiem pienāks ātrāk vai vēlāk šis laiks, kad aiziešana projām. Kāda ir viņa nākot? Viņa nākot ir elle, tiesas gaidīšana. Un cilvēki, kas aiziet mūžībā bez tā kunga, pēc tiesas viņu sagaida uguns jūra. Diezgan nepatīkama perspektīva. Piekardīsi? Ir Dieva vārdu skolotāja, kuras es klausos un mācos. Un šī ir tā viena no lietām, kurām man prasās padziļinātāku, bet es uzticos tiem cilvēkiem. Un viņš, viens no viņiem teica, bezgalība un mūžība ir ordināli valodā dažādi vārdi. Bezgalība ir bezgalība, bet mūžība esot laika sprīdis. Un dvēseles, kas nonāks uguns jūrā, nonāks tur uz mūžīgiem laikiem, kas liek domāt, ka viņas būs laika sprīdi. Bet es to nesaku absolūti mācību. Ja? Man ļoti šī doma kaut kā šķita loģiska pēc Dieva sirds. Uguns jūra un Dieva sirds vispār vēl tā var būt grūti saprast. Ja? Dievs mīlestība. Bet man šķiet loģiskāk,
kad cilvēks, kurš aiziet mūžībā bez Dieva, viņa miesa paliek šeit, gars atgriežas pie tā kunga, un viņa dvēsele nonāk uguns jūrā, kur attiecīgi pēc saviem nopelniem, diemžēl, īsāk vai garāk laika sprīdī viņi izdegot. Bet atstāsim to tajā plauktiņā informācija tā kā loģiska, bet man personīgi prasās vēl vairāk, teiksim, tieši meklēt kaut kur orģinālos, dzirdēt no orģināla valodas, kā tas ir. Jā. Es uzticos Dievu kalpiem, ka Dievs aicinājis un uz kuriem Dievs man ir norādījis. Līdz ar to es uzticos tam garam, kas ir manī. Un tātad šo cilvēku, jebkurā gadījumā liktenis ir vienkārši dzīve, aiziešana, soda gaidīšana ellē, tiesas diena. Par tiesas dienu, kā mūsu draudz mācītājs Pauls teica, tad, kad viņa dzīvē bija bijušas dažādas situācijas, un Dievam bija grūti ar viņu tikt galā, tad Dievs viņam vienreiz parādīja tiesas dienu. Bet parādīja viņu ne tikai vizuālā, cik saprot, ja, bet tajā tieši garīgās sajūtas līmenī. Viņš parādīja to, ka tad, kad tu stāvēsi tā kunga priekšā, tavas atrunas, ja visi tavas atvainošanās, tu nespēlēs nekādu lomu. Es īsti nerunāju par tevi, jo ar tevi ir nedaudz savādāk, bet es runāju par cilvēku, kas nav sakārtojis savas attiecības ar Dievu. Jo šķiet, es taču, un tad ir daudz uzskaitījumi, es esmu tāds, es esmu labs, es esmu vēl labāks, un tur es izdarīju pareizi, un šita, un īstenībā es jau neko sliktu negribēju, un tad bija situācija, un tad mēs kā cilvēki mākam, jūs zini, paskaidrot, jā? Ir situācija, un tad liekam lielu komatu, bet. Un tad mums ir vēl bet, un mums ir vēl bet, un viss izklausās ļoti labi. Varbūt es ievērojos, ja kādreiz ir kaut kādas nepārāk pošas situācijas cilvēku dzīvēs bijuši, jo ilgāks laiks paiet no tās situācijas, un jo vairāk par to tiek stāstīt, tā situācija vien paliek gludāka. No sākuma viņa bija tāda, nu, nepārāk ērta. Pēc tam, kad jau izstāst, viņa jau tā kā jau tāda piegludinātāka, nemaz tik traka nebija. Un tā, ka paiet gadi, tad sāto, tur zini, gandrīz vai viss ir kārtībā. Bet sākumā, tā ir mūsu cilvēcīgā daba, ka mēs mācēsim sev un apkārtējiem visiem pārējiem pierādīt, ka tā situācija nemaz tik briesmīga nebija. Un tā bija tā sajūta, kas viņam tika noņemta nost, tad, kad tu esi nolikts viens pret vienu, tu stāvi sava Dieva priekšā. Tur nevajadzēs vārdus, un Dievs nemēģinās pārliecināt. Tu vienkārši esot tur, tu zināsi, kāda ir patiesība. Tu zinās katru savu rīcību, katru savu soli, katru savu lēmumu un katru savu lēmumu saks. Amen. Kāpēc es teicu, ka uz jums ir bišķi savādāk? Jūs, tūlīt tās apsīsimies. Tātad, ja cilvēks ar Dievu dzīvo, tad kā ir? Dzīve ar Dievu. Pilnībā citri likumi, ne šīs zemes likumi, bet valstības likumi darbojas tavā dzīvēm. Tavā dzīvē darbojās vārds. Amen? Vismaz būtu jādarbojās. Kaut kā šķiet arī. Bet, interesanti, Dieva vārdā esot, kā tur bija? Es agrāk dzirdēju, ka ir kaut kā 3300 apsolījumi. Bet, nu, padās nesen bija raidījums Kristīgā radio, kurā teica, esot apmēram kaut kā 2000, tad esot vēl kaut kādi, vēl 5000 un kaut kas laikam 7000. Es varu absolūti ļūdīties, bet apmēram tādās attiecībās bija. Es neatceros precīzi. Ja skatās tā, tad ir tā, tad ir tā, tad ir tā. Un man kaut kā šķiet, mums kā Dieva bērniem vienkārši vajadzētu, nezinu, nu, fiziskajā miesā jau metru ir zemes atrasties, ja? Ja mēs zinām, ka mūsu Dievs radītājs, kurš radīs debesis un zemi, ir savā vārdā ielicis tūkstošiem apsolījumu, kuriem ir tiesības darboties un kuriem vispār būtu jādarbojas mūsu dzīvē. Pareizi? Amen? Un ir labs jautājums, kāpēc mēs esam, nu, teiksim, nemaz neesam to metru ir zemes, ja? Bet kāpēc mēs par to mīļo zemīti pie staigājām, ja, ka tur kaut kas īsti nav, Dieva vārdam ir jādarbojās. Ja. Tas nozīmē, ka mēs kaut ko varbūt pa maz daram tajā, lai iedzīvinātu to. Un tāda dzīve ar Dievu, kur darbojas Dieva likumi. Arī mums ir noliktie paši gadi, ja pareizi sakot, mūsu miesai ir noliktie gadi. Tātad, ja tu jūti, ka tev ir jau ap 120, tad saprot, ka drīz tev nāks pakaļ. Ja tu nu kaut kur plus mīnus. Tad, pēc tam, Dieva vārdā ir minēts tāda lieta kā Ābrama klēps.
garām ejot kaut kur dzirdēju, ka tagad esot kāda, nu, teiksim, Ābrama klējas tieši vairs it kā neesot, bet es negribu tajā iet. Ir debesis, ko mēs saprotam. Vieta, kur mēs gaidīsim to pašu tiesa dienu. Amen. Laba vieta, kur gaidīt tiesu. Kāpēc? Tiesa gaidīt taču nav patīkama. Vai ne? Bet ja mēs ejam uz tiesu, zinot, ka mēs esam attaisnoti. Ir? Pilna tāla par attaisnotiem cilvēkiem. Draugi mīļā, mēs esam attaisnoti. Es domāju, ja tu būsi tāds pilnīgi godīgs pats pret sevi un dzīvojot savu dzīvi, tu taču sevi zini. Tu zini, kurā brīdī tu darīji to, ko tu dari, tā ka jūs esat pāris cilvēku kopā, un ko tu dari, tā ka tu esi viens. Un ko tu dari, tā, ka tu esi pavisam viens, un to, ko tu dari, tā, ka tu esi pavisam viens, un tev ir pavisam vēl sūnaini. Ja? Vai vienmēr mēs tādu visu tādu skaisti jau priekšā esam, un tā viss kārtībā. Ja? Un neskatoties uz to, par ko mēs pirmīt jau runājām, Jēzus asins ir izliets un samaksāts par to, un ar to pilnībā pietiekoši, lai pārklātu katru mūsu pārkāpumu, lai pārklātu katru mūsu grēku. Man patīk, kā kāds mācītājs teica par to, viņš teica, pasaulē cilvēki iet un grēko, un viņi absolūti par to nesatraucās, viņi izbaudot bieži. Ja cilvēks ir atpestīts, viņš iet, viņš klūp, jā, viņš grēko, bet viņa iekšējā cilvēkā kaut kas ir diskomfortā. Viņš nevar mierīgi iet un grēkot, ja viņš ir atpestīts, un ja viņš galīgi nav nobeidzis savu sirdsapziņu tā, bet pie tā jāpiestrādā, tas nenāk vienkārši. Ja? Tur ir jāizver Svētam garam balsts, tur ir jāizver visam tas, ko Dievs ir ielicis tevī balsts ciet, un tā kā tas būs pārāk smagi, un mēs negribam smagi strādāt, tad visdrīzāk atpestītam cilvēkam, tad, kad viņš grēkos, visi viņa iekšējā būtība būs pret to. Kā minimums tur būs signāli. Ir tā? Laikam man vienam neiet pat dzīvi tik labi, šķiet, ka jums visiem tā. Tā kā pa Jūrmalu šosei tagad, kur liek tāda jauna, glūda, tīra un valējam. Nu jā, tātad cilvēks, kas dzīvo ar Dievu, viņam ir dzīve ar Dievu, viņam ir aiziešana tāpatās ap tiem pašiem līdzim 20. Viņam ir debes, kur viņš gaida tiesu. Viņam ir tiesa, par ko viņš nebēdā. Dieva vārds saka, mēs nebēdājam par tiesu. Kāpēc? Tāpēc, ka Jēzus asinīm ir samaksāts. Un tad mūs gaida kas? Jaunā debes un zeme. Amen? Kur mēs dzīvosim cik ilgi? Mūžīgi, ja man gribas lietot šo vārdu bezgalīgi, mēs būsim kopā ar to kungu. Mēs būsim uz jaunās debes un zemes. Kā cilvēks reiz teica, tur būšot vieta, kur kāds darīs to, kas viņam vislabāk ir pēc viņa dabas, pēc viņas sirds. Es domāju, baigi instanti tur būs jāstrādā, vai? Es nezinu, kas tā bija pārklāsim. Ja? Es ticu, ka tā nebūs vieta, kur mēs garlaikosimies viennozīmīgi. Ja šī zeme ir skaista un brīnišķīga, tie, kas ir paceļojuši, piekrītat? Tie, kas dzīvo Latvijā, piekrītat? Ja, daba ir skaista, ir daudz lietas, teiksim, ieliktas zemē, un šī zeme īstenībā ir sabojāta. Ja? Šī zeme ir uzspridzināta, kā tas ir cits, ja? Bet viņa ir no iekšienes sabojāta. Viņa nav vairs tā perfektā zeme, ko Dievs radīja. Un neatkarīgi no tā, ja viņa ir tik skaista, ja tā ir tik skaista, kāda būs jaunā debes un zeme? Tas kādreiz par to domājis. Tā būs brīnišķīga, skaista, ideāla vieta. Ja Dieva vārds saka, ka otrā tempļa krāšņums būs lielāks nekā pirmā tempļa krāšņums. Iet runa par to, otrā tempļa, ja, otrā šī Dieva radītā debes un zeme, viņa būs skaistāka. Un tam būtu tas, kam būtu jābūt kaut kur, zin tā kā, kaut kur aizmugurē, ka visu laiku strādā tāds motoriņš, tāda informācija tevī griežas, es zinu, uz kurienes eju. Es zinu, kas tur būs. Es nojaušu, pareizāk sakot, jā, es nojaušu. Es jau tagad baudu kaut ko no tā. Es sagaidu to dienu. Es nesaku, ka mums ir jāsteidzās no šejienes projām. Tas ir normāli, ka mums gribas dzīvot šeit. Un patiesībā, kāpēc Dieva vārds man šķiet nepārāk daudz atklāja par to, kas būs tur? Jo, ja mums iedot pilnu informāciju, visdrīzāk mēs vienkārši rautos projām. Jā, mums šitā dzīve šķīst, ok, pietiek. Jā, visi, nu, nav, neķeramies šeit. Dod, nu, visi, nu, kad pirmais vagons, jā, grib braukt projām. Un tāpēc es domāju, ka Dievs ir cilvēkā ielicis to vēlmi atrasties šeit, dzīvot, baudīt šo dzīvi,
lai mēs izdarītu tos, tās lietas, kas mums šeit ir jāizdara, un pamatā, lai mēs dzīvojot šeit, tātad pieņemot Jēzus kā savu kungu, pēc tam sakrāt to mantojumu, kāpēc mēs šeit atrodamies. Ja, lai mēs sakrātu to visu mantojumu, ar kuru mēs dzīvosim mūžībā. Tas ir tas, ka bez mums šeit ir jābūt, un mums ir jābūt, tā teikt, sakoncentrētēm, jā, uz šo zemes dzīvi, kāpēc mums ir jāapgūst šī mazā klusā balstiņa, un sadarbībā ar Dievu mums esot šeit jāizdara tas, kāpēc mēs šeit esam. Amen? Amen. Un tad, pēc ties dienas, mēs saņemsim no tā kunko balvu. Ir Dievvārdā teikts, ja, ka tiesa dienā mēs tiksim apbalvoti. Pēc kā? Pēc tā, cik mēs esam iekļaujušies Dieva plānā mūsu dzīvēm. Un Dieva plāns mūsu dzīvēm 100% var būt ļoti dažādi. Kādam tas būs? Ej pie tautām. Ej pie tautām. Kādam šie 100% būs darbošanos lielos auditorijās, lielos stadionos. Bet kā bija tas stāsts par cilvēku, kurš dzīvoja uz ielas, un laikam 40 gadus no dienas dienā stāvēja vienā ielas stūrī un sludināja evaņģēliju. Un visu šo 40 gadu laikā atgriezās viens cilvēks, jūs esat iespējams dzirdējušo stāstu jau. Viens cilvēks atgriezās. Un tā, ka viņš aizgāja mūžībā, Dievs teica, tas bija viņš 100%. Līdz to mēs skatoties uz otru cilvēku dzīvi, ar savu prātu nekad nevarēsim pateikt, ja, kuros procentos cilvēks atrodas, cik viņš ir izdarījis vai cik viņš nav izdarījis, cik viņam būs jāizdara vai cik viņam nebūs jāizdara. Ja. Mēs varam tikai zināt paši par savu dzīvi tik tālu, cik Dievs atklāja, un mēs varam jā kaut ko nojaust, lai zināt par citu cilvēku, arī tik daudz, tikai cik Dievs mums atklāja. Un tātad mūsu iekļaušanās šajos 100% ir tas, uz ko mums būtu jātiecās. Saprast no Dieva savu vietu, savu laiku, savu 100%, jeb katru nākošo soli, ko Dievs mums dod, tas ir tas, uz ko mums būtu šeit virs zemes jāsakoncentrējas, kāpēc, lai izpildītu un finālā Tēva tiesas dienā, lai mēs saņemtu savu balvu. Un Dieva vārdā runā, ka ir cilvēki, kas būs tātad viņu rokas būs pilnas ar šiem izdarītiem darbiem un būs cilvēki, kas stāvēs ar tukšām rokām. Diemžēl. Bet tās būtu tās lietas, uz ko mums būtu jāvērš uzmanība. Ka mums šeit atrodas zemes ir jāsaprot cilvēka ienākšana un cilvēka perspektīva. Tad vēl viena no tādām pamatlietām, kas ir, kad katrs cilvēks nākot šeit virs zemes, viņš atnāk kā grēcinieks. Un kādreiz es tā klausījies mācītājus sakot, viņš saka, tu neesi neko izdarījis, ne labi, ne sliktu, vispār neko. Tu ienāc šī pasaulē, un tu jau esi grēcinieks. Tu jau esi vainīgs. Nav godīgi. Es kādreiz es domāju, interesanti, kā būs, tad, kad mēs satiksim Ādamu un Ievu. Vai tā vide būs tā, kurā paņems nos to mūsu cilvēcīgo viedokli par visu? Jeb tajā brīdī, ja domājies, tu nāc, un reku viņa abi ir. Ēst gribēja, ne? Pietrūka, jā? Dārs bija liels un augļi bija daudz. Bet ne, viņam vajadzēja to augu tieši vēl. Un tevis dēļ, man. Un tad ir tik daudz, ko gribētos pateikt, jā? Atrodoties šeit virs zemes. Bet es domāju, ka visdrīzāk tur esot, ieraugot viņas, viss būs kārtībā. Kāpēc? Tāpēc, ka viņa godība, tāpēc, ka viņa klātbūtne, tāpēc, ka viņa žēlstība, tāpēc, ka Jēzus izdara visu par visiem. Amen? Amen. Bet neatkarīgi no tā, ienāk cilvēks šeit, šajā pasaulē, un viņš ir grēcinieks. Un šeit ir tādi trīs vienkārši punkti. Cilvēkam ir nepieciešama glābšana. Cilvēkam ir nepieciešama glābšana, jeb grēka piedošana. Otrā lieta, viņam ir nepieciešama kristība. Dieva vārds vienkārši saka, kas tic un top kristīts, tās tiks izglābts. Viņam nepieciešama kristība, viņam nepieciešama šī derības slēgšana, viņam nepieciešama šis simbols, kad viņš iet, lai viņu pagremdētu, simboliski nomirstot vecai dzīvei un izceļot ārā no ūdens, jā, piedzimstot jaunai dzīvei. Un trešā lieta, cilvēkam ir nepieciešama svētā gara kristība. Ar līdzējušo zīmi, lūkšanu, spēju, lūgt, mēlēs. Amen? Amen. Neatkarīgi no tā, ka kristīgajā pasaulē dalās viedokļi par šo jautājumu.
Es pateicīgs Dievam, ka 12. Gadā mūsu draudz, pēc mūsu draudz nomets tik skaidri pateikts, ka mēs ticam, ka cilvēkam ir nepieciešama glābšana, grēku piedošana, nepieciešama ūdens kristība un nepieciešama svētā gara kristība ar līdzējušo zīmi lūkšanu mēlēs. Amen. Amen. Un to es saucu par normāli nopakotu kristieti. Viņš ir nopakots, iepakots un gatavs darbam. Kamēr kāds no šiem komponentiem iztrūkst, ja, ir pamats, lai cilvēks ir glābts. Un pārējās lietas, ja iztrūkst, ja, bet tas būs bišķi tā kā, nezinu, braukta mašīna, kurai viena riepa piepumpēta un trīs ir izlaiduši gaisu. Skaņa forša, esmu braucis ar vienu tādu riepu, tikai trīs bija piepumpēts, viena brum, tur ātrāk īpaši kā 20 nevarēja pabraukt. Viņi sajūt, ka viņi nomauksies nost, bet līdz mājām bija jātiek. Nu jā, tātad nopakots kristiets ir atpestīts, ūdenī kristīts un svētā garā kristīts un mēlēs lūdzošs cilvēks. Ir kādreiz cilvēku uzdevuši tāds jautājums, kas notiek, ja cilvēks manto pestīšanu, un viņš nav nokristīts, viņš iet uz eli? Nē. Marka evaņģēlija, to, ko jau tikko es lasīju, 16. nodaļas, 16. pāns, ja kas tic un to kristīts, tas tiks izglābts, bet kas netic, tiks pazudinās. Tur nav rakstīts, kas netic, un, jeb teiksim tā, kas ir, kas tic un nav kristīts. Ja. Ar kristību ir tā, tagad ir brāļi kādreiz runājuši par to, ka ideāli būtu tā, ir cilvēks, viņš pieņem Jēzus par savu kungu, šeit padās ir vieta, kur pagremzēt, un tūlītās par viņu, un ar viņu kopā tiek lūgts par svētā gara kristībām, un viņš sāk lūgt mēlēs. Tas būtu ideāls, ja vienkārši tagad un šeit tiek izdarīts. Reizem dzīve ievieš savas korekcijas, un kaut kāda apstākļa dēļ cilvēks pieņem Jēzus par savu kungu, un tad iet laiks. Nav bijis situācijas, nav bijis vietas, kaut gan mūsu draudzē sevišķi kuldīgā to ļoti veiksmīgi risina baļās, bānas istabās un dažādās līdzīgās vietās, ja? Ko es domāju, baļu zinu lielos kublus, kas ir pirtīs. Ja, ja es nekļūdos, tad kultīgs draudz vadītājiem Gatim mājās pat tāds ir, kurās var cilvēku nokrustīt. Līdz to jārā ir aizsalas visu ūdens tilpnes, ja? Ir vieta, kur var. Cilvēkiem ir mājās vannas, tā kā to var izdarīt. Bet kādreiz kaut kādu apstāku dēļ cilvēks pieņem Jēzus par savu kungu un viņš netiek kristīts. Lai tava sirds ir mierīga, ja tas ir tavs tuvinieks vai kā, tas nebūs izšķirošais viņa mūžībai. Pamats ir pieņemt Jēzus par savu kungu, iepareiz sakot, sakārtot savus attiecības ar Dievu, nožēlojot grēks un pieņemot Jēzus upuru. Amen? Amen. Bet normāli ir, ka mēs esam nopakot šajās trīs pakāpēs. Bez šī visa mums ir jāsaprot vēl kādas lietas, un proti viena no tām ir, lai bailes nevirs tavu dzīvi. Kāpēc? Bailēm ir moks 1. Jāņa vēstule 4. Nodaļa. 1. Jāņa vēstule 4. Nodaļa, kas apliecina, ka Jēzus ir Dieva dēls, tanī paliek Dievs un viņš Dievā. Mēs esam atzinuši un ticam mīlestībai, kas Dievam ir uz mums. Dievs ir mīlestība. Un kas paliek mīlestībā, tas paliek Dievā un Dievs viņā. Ar to mīlestība ir pie mums kļuvusi pilnīga, ka mums ir droša paļāvība tiesas dienā. Jo kāds viņš ir, tāda arī mēs esam šinī pasaulē. Baiļu nav mīlestībā, bet pilnīga mīlestība aizdzen bailes, jo bailēm ir moks. Kas baiļojas, nav sasniedzis pilnību mīlestībā. Mīlēsim, jo viņš ir mūsu pirmais mīlējis. Un tagad šo pašu rakstvietu atkal no angļuļas tulkojuma paskatoties. Ja kas atzīst un apliecina, tātad, ja kas atzīst un apliecina, ka Jēzus ir Dieva dēls, viņā dzīvo Dievs un viņš Dievā. Kur vēl vienkāršāk? Ja kas atzīst un apliecina, es atzīstu, ko nozīmē apliecina? Man nav problēmas pateikt. Ja vajag vienam, ja vajag daudziem cilvēkiem, es droši to varu pateikt. Ja kas atzīst, ja, un apliecina, ka Jēzus ir Dieva dēls, viņā dzīvo Dievs un viņš Dievā. Mēs esam iepazinuši ar personīgiem novērojumiem un pieredzes, ka esam ticējuši ar dziļu un pastāvīgu ticību mīlestībai, kā Dievam ir pret mums. Dievs ir mīlestība, un tas, kurš paliek mīlestībā, paliek Dievā, un Dievs paliek nepārtraukt viņā.
Šajā savienībā un sadraudzībā ar viņu mīlestība pie mums ir pabeigta un pilnīga, lai mēs varētu paļauties uz tiesas dienu ar pārliecību un drosmi stāties pretī viņam. Izklausās diezgan tā, piedodiet, bet tas ir bišķi Google tulkojums arī, ja? Ar drosmi un pārliecību stāties pretī viņam būt viņa priekšā. Vienkārši drosmi un pārliecību būt viņa priekšā, jo tāds, kāds viņš ir, tāda arī mēs esam šajā pasaulē. Mīlestībā nav baiļu, bailes mīlestībā vienkārši neeksistē. Bet perfekta, pilnīga un pilnvērtīga mīlestība izdzen bailes. Jo bailes ir saistīts ar dievišķa soda sagaidīšanu. Tā kā latviski ir uzrakstīts par to, bet pilnīga mīlestība tā aizdzen bailes, jo bailēm ir moks, ja, kaut kā, es saprotu, ka bailes moks, līdz sevišķi, ja tu zini, kas ir bailes, tāds reāls, ja, tu zini, ka viņas tavu dzīvi tur diezgan, maigi sakot, moka. Bet, ja mēs lasam tā, tā pilnvērtīga mīlestība izdzen bailes, jo bailes ir saistīts ar dievišķu sodu sagaidīšanu. Tāpēc tas, kurš baidās no Dieva spriedumu, nav sasniedzis pilnību mīlestībā, nav izaudzis pietiekamā izpratnē par Dieva mīlestību. Šeit ir uzreiz, man šķiet daudz skaidrāk un daudz saprotamāk. Ja? Kā, bet perfekta, pilnīga un pilnvērtīga mīlestība izdzen bailes, jo bailes ir saistīts ar dievišķa soda sagaidīšanu. Tāpēc tas, kurš baidās no Dieva sprieduma, nav sasniedzis pilnību mīlestībā. Nav izaudzis pietiekamā izpratnē par Dieva mīlestību. Mēs mīlam, jo viņš mūs vispirms mīlējis. Un man šeit ir ļoti vienkārši, ja tu esi pieņēmis to kungu, un ja tu zini, ka ar Jēzus asinīm pietiekoši, tev nav jābīstās par Dieva spriedumu, tev nav jābīstās par šo Dieva sodu. Tu var būt droši, ka tajā dienā, kad tu nāksi viņa priekšā, ja tu būsi centies maksimāli darīt no sevis labāko, tad tu saņemsi viņa balvu un visreālākais, ko tu dzirdēsi, būs labi darīts. Labi darīts. Ja tu esi izdarījis maksimāli no sevis, ko tu varēji. Plus, tā ir tā vieta, kurā tiks atvērta sirds nodomi. Un viss reālākais, ko tu dzirdēsi, labi darīts. Amen. Nav pārliecības. Bet padomā. Es domāju, ka tas ir tas, uz ko mēs ejam. Efeziešu 3. Nodaļā ir tā lūkšana, ko Pāvils lūdz par efeziešiem, un protur ir vārdi. Un lai Kristus jums ticību turot, mājot jūs sirdīs. Un jūs iesakņotos un stipri stāvētu mīlestībā, ka līdz ar visiem svētējiem jūs spētu aptvert, kāds ir platums, garums, augstums un dziļums, un izprastu Kristus mīlestību, kas ir daudz pārāk par katru atziņu, un ar to piepildīt iegūt visu Dievu pilnību. Šī lūkšana man šeit ir tāda viena no pamata atslēgām, es šeit noteikti esmu teicis nevienreiz vien jau, ja, kur ir vērts lūgt. Es sen gadus apakaļ, kad sāku šo lūkšanu lūgt, es reāli neiebraucu, pa ko te ir runa. Bet es toreiz pieņēmu vienkārši tā, ja tas ir ielikts Dieva vārdā, un ja ir laba liecība, ka šīs lūkšanas darbojas, ir vērts to darīt. Ja? Un šajā raksturvietā, Efeziešiem 3, no 17 līdz 19, iet runa par šo Dieva mīlestību, ka mums ir nepieciešams saprast, ja? Šos garumu, platumu, augstumu, dziļumu mērus, ja? Cik, vat kāds mērs ir šai Dieva mīlestībai? Un patiesībā viņa ir beznosacījuma mīlestība. Ja? Beznosacījuma mīlestība. Tas ir kaut kas tāds, kas ārpus mūsu ierāmētā domāšanas spējas, ja ierāmētas domāšanas spējas ir daudz, daudz tālāk. Ja mēs pārsvarā lietas vērtējam ar to, tā kā mēs esam kā cilvēki, tā kā mēs reaģējam uz lietām, tā kā mēs redzam lietas, tā kā mēs saprotam lietas. Ja? Bet, viņa domas atšķirās. Viņa domas atšķirās, viņa ceļa atšķirās, ja? Tas ir savādāk. Viņš redz savādāk. Viņam ir bijuši no iesākuma savādākas domas. Amen. Un kādreiz, kad mēs savā dzīvē uzdodam jautājumus, jā, bet kāpēc? Un tā, ka viņš atbild, tu saproti. Kaut kur 90. Gadu bija, un nebija vieglākais posms mums, mūsu ģimenē, un teiksim man. Un bija man tāds jautājums Dieva priekšā kādreiz, kāpēc? Vienkārši, zin, tā, šķiet, cik var? Cik var, zin, sajūt reāli, ka tev mīts, tev ir daudz, tev apstākļi tādu, šitā 3. 9.
Un kādu dienu es lasīju kaut kādu grāmatu, tas bija ļoti aktīvs laiks, kad Dievs man bija 90. Gadu sākumā ievedis pilnu evaņģēliju draudzē, un tas bija laiks, kad Dievs bija izmainījis visu manu domāšanu, burtiski apgriezis pāris mēnešu laikā visu ar kājām gaisā, jo es nāku no kristīgā, esmu audzis kristīgā ģimenē. Man vecāki bija kalpotāji, viņi kalpotāji baptistu draudzē visu mūžu garumā, un līdz to man draudz, Dievs, debesis, el, visu šie iedzieni bija pazīstami no bērnības, un neatkarīgi no tā, Dievs 90. Gadu sākumā ieveda pilnu evaņģēliju draudzē, un bija kaut kādi pāris mēneši, kad man šķiet, ka manā prātā viss bija sajūtas totāli. Es sapratu Dievs, pāris pamat lietas. Dievs ir tas pats, Bībele tā pati, nu, apmēram jābūt tam pašam, vairāk visu neko nesaprat. Ja, tur bija pilnīgs haoss. Ja. Un tad pāris mēnešu laikā Dievs sakārtoja visu to. Kāda bija mani priekšstati? Es uzvaru mani priekšstati, tajā laikā, kad es biju baptistu draudzēs, un kāda bija kā Dievs man, teiksim, devu šos priekšstats, tad, kad tur ieejot pilnu evaņģēliju draudzē. Un interesanti gan, kāpēc tikai es tur jau neaizgāju. 90. Gadu, Dievs darīja, Dievs mainīja. Labi, atcerēšos, atgriezīšos. Jā, ir, paldies. Tas bija tas laiks, jā, kad es ļoti daudz ko klausījos, lasīju grāmatas, un bija viens mācītājs, kas rakstīja grāmatu, un viņš rakstīja tādu piemēru, kad tad, kad kuģus ir uztaisīti kuģi, un viņi ir ielaist ūdenī, tad viņiem maksimāli viņus dzen uz priekšu, un tad pēkšņi pārslēdz maksimāli atpakaļ gaitā. Reāli kuģu laušana. Un viņš rakstīja to dar tāpēc, ka tad, kad kuģis būs vētrā, lai viņš izturētu, un es toreiz sapratu. Un godīgi sakot, tā, ka tev dzen uz priekšu, un tā, ka tev tempā lauž apkārt, tas reāli nav patīkami. Bet, diemžēl, ir vajadzīgs. Piekrīt? Zini, pa ko es runāju? Ir palausts kuģis. Ja kādam vēl nav, labi, gainīt pulciņā. Būs. Labi, es neesmu Dievs. Dievs zina jūs sirds. Iespējams, ka nav vajadzīgs. Iespējams, ka es un varbūt tās vēl kādu pāris, mēs esam tādi sturgalvīgi, cietpaurīgi, neko nesaprotoši, un mums bija jāmītas un jāveido tā īpaši smagi. Bet es toreiz to sapratu, ka ir kaut kādas lietas, jā, un nesaprotot līdz galam visu, es lietoju, piemēram, šo lūkšanu no Efeziešiem 3, par to jau bija laba liecība, ka viņi reāli labi darbojās. Jā, ir Efeziešiem 1. Nodaļā ir lūkšana un Efeziešiem 3. Nodaļā ir lūkšana, ko Pāvils lūdz par Efesu draudzi. Un ir vērts ņemt šīs lūkšanas un formāts kādā veidā es to darīju. Un kā man tas bija ieteikts, kad tur viņš lūdz par viņiem, bet tur bija tā, es lūdzu par sevi, jā, lai Kristu man ticību turot mājot manā sirdī un es iesakņotos un stipri stāvēt mīlestībā un tā tālāk, jā. Bija liecība par to, ka šis mācītājs bija līdz savu tuvinieku vārds iekšā. Un pārsvarā viņš ak no 3 līdz 6 mēnešu griezumam neticīgai rāda pie mantoja pestīšanu. Tur bija kaut kādi pāris gadījumi viņa dzīvē, kur nenostrādāja. Bet reāli laba lieta, efektīva. Noskaitot, ja nolasot divas reizes, viņu visdrīzāk tu nejutīsi lielu atšķirību. Bet atšķirību tu jutīsi tagad, kad tu būsi iesācis katru dienu vismaz reizīt izgājis cauri un nevis tā kā pantiņu atkārtojot, bet iedziņoties tajā. Un tad, kad būs pagājuši, nezinu, mēneši, kaut kādi trīs pusgads varbūt tās, tad tu varēsi pavērot savu dzīvi, kā bija sākumā, un kā ir tagad, ja? Un tu redzēsi, ka Dievs kaut ko būs izdarījis. Un tā nav kaut kāda mistiskā mantra vai kaut kādas formula, kur tagad noejot trīs soļus, piecreiz palacoties un tad apsēžoties, ja? Kaut kas notiks. Tas ir Dieva vārds, un Dieva vārds ir dzīvs un spēcīgs. Āsāks par abās pusēs grīzīgi zobeni, un viņš izdara savu darbu. Viņš vienkārši izdara savu darbu. Vēl kāda lieta, kas tev būtu jāsaprot, ir proti tas, ka Kristu visi tiks dzīvi darīti. Un 1. Korintiešiem 15 rakstīts, 1. Korintiešiem 15, 22. Jo kā Ādamā visi mirst, tāpat arī Kristu visi tiks dzīvi darīti. Un tā ir mūsu drošība. Amen. Un tur padās 45. Pāns tālāk. Tāpat arī rakstīts, pirmais cilvēks Ādams kļuva par dzīvu dvēseli. Pēdējais Ādams par dzīvu darītāju garu. Pirmais nav garīgais, bet dabīgais. Tik pēc tam nav garīgais. Pirmais cilvēks ir no zemes, no pīšņiem. Otrs cilvēks no debesīm.
Kāds tas, kas no zemes, tādi paši tie, kas no zemes. Un kāds tas, kas no debesīm, tādi paši tie, kas no debesīm. Un tāpat, kā esam nesuši zemes cilvēku tēlu, tā arī nesīsim tā tēlu, kas no debesīm. Un šeit ir tas, ka tagad es pieņemsies par savu kungu, tev jāsaprot, tev nekas nav jāpieliek klāt. Amen. Viņa upurs ir pilnībā pietiekoši. Es jau nezinu, šodien laikam vairākas reizes to es teicu. Viņa upurs ir pietiekoši. Man atrodoties, var teikt, visu mūžu kristīgā vidē vairāk vai mazāk, ir ļoti bieži palikusi tā sajūta, ka cilvēki tiek vesti un cilvēkiem tiek mācīts par to, tev ir jāpieņem Jēzus upurs, tev jāpieņem glābšanu, un pēc tam tev ir jādara tas un tas un tas un jākļūst tādam un tādam un tādam. Un ja ne tiešā tekstā pasaka, bet kaut kur apakšā tam ir, lai tu nonāktu debesīs. Es nezinu, man vienam tāda sajūta, ja ir kāds ar mani kopā. Ja? Ir kaut kur tā sajūta, ja? Kad es esmu mantojis pestīšanu un pasaku, jā, tas ir jaudīgi, tas ir forši. Bet, un tad ir lielie bet. Un man šķiet, ka tur ir garīgajā pasaulē ir kaut kāds, kas ir kaut kas saistīts ar reliģijas garu. Tu zini, ka reliģijas gars nav nekas labs, ka tas ir demons. Amen? Reliģijas gars tas nav, ja izdzird vārdu reliģija bez no turienes vienkārši. Ja? Kad šis ir instruments, kā turēt cilvēks, kā cilvēks kontrolēt, ja? Kā viņus pakļaut vienkārši. Ja? Viņi tā vietā, lai viņiem mācīt par to, tev ir piedots. Tu vari justies droši, ja? Un tad, kad tu iesi tēvoties krēslu priekšā, tu esi attaisnots. Ne tāpēc, ka tu esi skaists un glīts un smūks, ne tāpēc, ka tu esi darījis labus darbus, nevis tāpēc, ka tu esi tā un vēl kaut kāds uzskaitījums, bet tikai un vienīgi Jēzus asins un Jēzus upur dēļ. Amen? Un šai lietai ir jāatbrīvo cilvēku. Viņam ir jābūt brīvam. Cilvēkam ir jābūt pilnīgi brīvam. Viņam nav kaut kāds garais saraksts, kas viņam ir jāpild tas un tas un tas un tas. Ir pavisam cita lieta, ka Dievs mūs aicina būt svētiem, ka viņš aicina mūsu svētdzību, ka viņš aicina mūs strādāt ar mūsu iekšējo cilvēku, ka viņš aicina mainīt mūsu prātu, ka viņš aicina mūs iepazīties ar Dievu vārdu, ienest viņu mūsu prātā, dabūt viņu mūsu garā, un lai tas darbojas mūsu dzīvē. Tā ir pilnīgi cita lieta. Kāpēc tas viss ir vajadzīgs? Tas ir vajadzīgs, lai mēs viņam būtu derīgi. Amen? Viņam ir vajadzīgs. Viņš ir vienīgais, kurš zina, kādiem mums īstenībā ir jābūt. Es pat īsti līdz galam nezinu, kādam man ir jābūt. Amen? Viņš ir vienīgi, viņš ir autors. Viņš ir tas, kurš ir izdomājis. Viņš ir tas, kurš ir ieplānojis. Pirms pasaules radīšanas katru vienu no, tevi, no jums. Mēs pašlaik uz zemes esam kā cilvēki, kā 7 miljardi. Kaut kur tā, jā? Man kādreiz ir interesējis, es neesmu baigi meklējis, vai kāds ir mēģinājis aprēķināt, cik vispār vēl cilvēki dzīvojuši no Ādama līdz mūsdienām. Jo tā kā lieto skaita no 7 miljardi, jā, bet katru dienu ir baigā mašinērija, cik entiem miljonu nāk un cik entiem miljonu iet projām. Ja domājies, nepārtrauks ar zemi un Dieva valstīm notiek kustība. Tas kādreiz par to padomājis. Jo, teiksim, kā es dzīvoju savā vietā, piemēram, mēs esam piedzimuši šeit padās Rīgā, un tagad 50 plus gadus es šeit arī esmu pavadījis laiku, ja? Es esmu bijis tur, un vat, man dzīve tāda, un kā es viņu kaut kā redzu, ja? Bet, ja tu atkāptos, ja Dievs tev iedod tādu skatu, bišķīt jāiziet projām, un tu redzi zeme, un Dieva valstība, elle, diemžēl, un tā kustība, kas nepārtraukt notiek, ja? Nāk entie cilvēki šurp, un entie cilvēki iet projām. Un tā tas notiek jau 6000 gadus. Un tāpēc būtu interesanti, cik daudz vispār cilvēki ir izgājuši tam visam cauri. Tātad atrodoties reliģiskās vidēs, teiksim tā, jā, cilvēki man šķiet tiek bieži turēti. Viņi tiek turēti. Ar šo, viņi tiek sasieti, ja? viņi nav brīvi ar to, jo tev nepārtrauk kaut kādā zemapziņā strādā, ja nu. Es kādreiz esmu runājis arī mūsu draudzē ar cilvēkiem, un bija kāds cilvēks, viņš teica, a kā var zināt? Un tā bija tāda norma, tas nebija viņam jautājums, ja? Viņam vienkārši tā bija norma, a kā var zināt? Un man šķiet,
ir žēl, man šeit lietas, par kurām tev būtu jābūt pārliecinātam, ir kaut kādas šaubas. Un uz šīm šaubām man šeit tā ir tik pateicīga augsne, kur ienaidnieks var darīt savus darbus. Amen? Amen. Un līdz ar to man šeit ir kaut kādas šīs pamata lietas, ja? Tātad pirmkārt, ka dzīves laikā cilvēkam ir jāizdara savu izvēli, vai nu ar, vai pret Dievu. Otrkārt, tev ir jābūt pilnīgi nopakotam, kā mēs runājam, trīs lietas atvestītam ūdenī kristītam, sētā garā kristītam. Tev nav, trešais, tev nav jābaidās no Dieva soda, tev ir jāizaug savā izpratnē par Dieva mīlestību. Ja, tev nav jābaidās no soda, bet tev ir jāpieeg savā izpratnē par Dieva mīlestību. Ceturtais, Kristu visi tiek un tiks dzīvi darīt. Tātad ar Jēzus upuri ir pilnīgi pietiekoši. Un piektais, turpināsim attīstīt savu pestīšanu, ko tas nozīmē. Dzīties pēc garīga brieduma un lai valstība savā pilnībā darbotos mūsu dzīvē. Tātad, ja, turpināsim attīstīt savu pestīšanu un tas nozīmē. Dzīties pēc garīga brieduma un lai valstība savā pilnībā darbojas mūsu dzīvēs. Un... Savā ziņā pēdējā lieta, par ko es gribēju vēl pieminēt, ir viena no pamatlietām proti, ka mēs esam pārcelti Dieva valstībā, atrodoties šeit jau virs zemes. Un Dieva valstībā, kā jebkurā valstī, ir sava likuma, ir sava kārtība, proti, tur ir sava valdība. Amen? Pazīstat viņš? Trīsvienība. Dievs Tēvs, Dēls, Svētais Gars. Amen. Ir sava valdība. Ir sava likuma. Kas ir valstības likums? Dieva vārds. Amen. Un tur ir sava kārtība. Tur ir kaut kāda sava kārtība, kas ir atklāta Dieva vārdā. Un Jēzus, Jāņa evaņģēlijā 18. nodaļā Jēzus Pilātam pirms upu, pirms krustnāves saka, Jēzus atbildēja, man valstība nav no šīs pasaules. Ja es atbildu, man valstība nav no šīs pasaules. Valstībā ir savi likumi, Jāņa evaņģēlī 5. nodaļa 19. pants, tad es turpināju. Patiesi, es jums saku, dēls no sevis neko nevar darīt, ja viņš neredz tēvu to daram. Jo, ko tas dara, to arī dēls tā, dara tāpat. Un man šit interesants šis vārds nevar. Ja ir kaut kāda kārtība, nevar. Un tā ir tāda interesanta lieta, Jēzus kaut kādas lietas nevarēja darīt. Mēs kā kristieši bieži visu varam. Un te ir kaut kas, mēs kādreiz lūdzam, mēs kādreiz domājam par to, es gribu būt līdzīgs Jēzum. Mums ir, mums māca, mums jābūt tā kā Jēzus. Kā Jēzus darīt tajā un tajā situācijā? Un tā, kad nonākam pie šīm lietām, ka Jēzus kaut ko nevarēja darīt, tad mēs kaut kā to negribam dzirdēt, jo mēs kā cilvēki esam ļoti gudri. Mēs zinām, kas ir jādara, kā ir jādara un kad ir jādara. Mēs vienkārši zinām, kur ir jāiet. Un man šķiet tā ir tāda liela sarežģīta lieta, kas vispār bija kristietībā, kad cilvēki ļoti daudz lietas dara paši no savu prāta. Viņi izlasījuši kaut kādas lietas eit līdz pasaules galam, un viņi tad arī dodas. Aizmirst to Dievam paprasīt, uz kur pusi jāiet. Jo, kā tu zini, pasaule ir apaļa. Ja? Var iet uz to pusi, var iet uz to. Ja tur ir entie varianti. Ja? Un kāpēc tu domā, ka tu ejot savu ceļu, tas, kas tev šķiet labs esam, ir viņa prāts. Un šeit ļoti bieži cilvēki tiek balsta vēl uz Dievu vārdu, ka tur taču ir rakstīts tas un tās jādara tā un tā. Un aizmirst to, ka Jēzus nedarīja neko. Viņš nedarīja neko. Ja vēlreiz uzsvars, neko, ja viņš neredzēja tēvu to daram. Tad, kad tēvs rādīja viņam savus darbus, tad viņš virzījās un darīja. Un mums šodien ir dots Svētais Gars. Mazā, klusā balstiņa. Kāpēc viņš trenē? Viņš tieši tāpēc mūs trenē. Dzirdēt, saprast to, kad ir jāiet. Un kādreiz ir bijis burtiski, ka, nu, nebaigie konflikti, jā, bet ir šīs konflikta situācijas, kad ir cilvēki, jā, bet vienkārši maucam. Bija viens brālis. Šāk, es dzīvi tā saprotu. Maucam uz kurienu. Tad jau redzēs. Un forši brālis ir cilvēks tiešām ļoti tāds sirdī tūs un forši, bet mēs nevaram maukt. Ar to maukšanu mēs kaut kur iemauksim, ne tur, kur jāiemauc. Ir viens, kurš zina ceļu.
ir viens, kuram ir viņa griba, suverēnā griba, kam mēs esam pakļauti. Un šeit būtu jāsalauž savu slepnums, šeit būtu jāsalauž savu nezināšanu un jāatrodās viņa priekšā. Tēvs, ko tu vēlēsi? Tēvs, ko tu vēlēsi? Kādreiz saka, ka Jēzus gāja un dziedināja visus. Jēzus gāja, dziedināja visus. Bet es dīķi, cik bija slimnieki? Es nezinu, simtiem tur bija. Ja kas gulēja pie Betesdas dīķa un gaidīja, kad eņģelis sakustinās ūdeni, lai saņemtu dziedināšanu. Ko Jēzus tur izdarīja? Viņš piegāja pie viena, dziedināja un aizgāja projām. Un kāpēc? Tāpēc, ka viņš neredzēja tēvu virzamies. Tēvs nekustējās. Tēvs veda viņu pie viena un viss. Un man šeit ir liela, ja tāda viena no pamata atslēgām, kad lietas kristīgajā pasaulē notiks. Tad, kad cilvēki būs atvērti, primāri tēvs, kāda ir tava griba. Un es savu gribu pilnībā pakļautu tavai gribai. Pat, ja es to nesaprotu. Pat, ja man šķiet, es varu to un to un to un tēvs saka stāvēt, es stāvu un palieku mierā. Jo viņš zina laiks, viņš zina apstākļus, viņš redz kopējo bildi un viņam ir viņa mērķi. Es patiesībā es domāju, ka, ja Dievs ir atklājis savā vārdā to, ka viņš nevēlas nevienu grēcinieku nāvi, ja visi cilvēki būtu bijuši absolūti precīzi, tajā Dievu gribā viņa dzīvēm, Dievs izglābtu visus cilvēkus, jo notiktu darbība no punktu uz punktu, precīzi darbība. Bet tāpēc, ka cilvēks ir gājis ļoti bieži savus ceļus, lietas ir tādas, kāds viņš ir. Un arī tad es domāju, ka Dievam ir vēl tur savu rezervas plānu, kā pēc iespējas maksimāli daudz izglābt cilvēkus. Ir divi jēdzieni. Dieva vārdā tiek minēts debesu valstība un Dieva valstība. Man savā laikā radās jautājums, vai tā ir viena lieta, vai tās ir divas atšķirīgas lietas. Debesu valstība un Dieva valstība. Un pastoties latviešu valodas tieši tulkojumā, es saku, nav īsti tāda, pat droši šķirt nevar nolikt. Ja? Un par debesu valstību pārsvarā Matejs runā, bet man kaut kur ir sirdī tāda dziļa pārliecība, kad ir debesu valstība, tā ir viņa valstība, tas ir debesis, un viss, kas ar to saistīts, un arī tās ietekme uz zemi. Un ir Dieva valstība, kas ir nonākuši šeit virs zemes. Un mēs esam pārcelti, viņa mīļotā dēla valstībā, tur vispār tiek lietots, jā, dēla valstība. Un man šķiet ir atšķirība tajā, kad dažādu lietu situāciju un apstāku dēļ Jēzus par kungu, un tā saucamā grēcinieka lūkšana ir noskaitījuši daudz cilvēki. Viņi dzīves pēc tam ir palikuši, nu, kā un kuram. Un ir cilvēki, kas, es domāju, arī savu dzīvi tā nodzīvo. Ne? Viņš īsti kaut kur ir iekļāvies, viņš ir devis Dievam vienreiz tiesības iejaukties viņa dzīvē un ierastīt viņa vārdu dzīvības grāmatā. Un es domāju, ka tie būs cilvēki, tie, pa kuriem atklās grāmatu runā par tautām, kas būs jaunās debes zemes. Ja? Vienkārši ir tautas, ir masas, ir cilvēki. Ja? Es domāju, ka šie cilvēki, kas ir devuši Dievam tiesības iejaukties viņa dzīvē, būs apstākt un situācija pirms viņas aiziešanas, kad Dievs ļaus sakārtot attiecības viņam ar sevi. Tā ir man kaut kur pārliecība. Un ir tie cilvēki, kuri ieiet Dieva valstībā, un viņi iet maksimumā, viņi iet dzidumā. Jā, teiksim, ir vēl tās jēdzienas, ka viņi ir Dieva dēli un Dieva meitas. Ka tie tiem, kuriem dod šo maksimumu lietas gan saprast, gan arī darīt. Un ka šeit ir tā atšķirība, kad ir tie cilvēki vienkārši, teiksim tā, būs izglābtie un būs tie, kas būs pietuvināti Dievam. Tā ir tāda man sirds pārliecība, kad ir atšķirība šajā starp debes un Dieva valstība. Bet pamatā, tas nemaina pašu pamats, proti, ka Jēzus asins ir pietiekoši, lai izglābtu ikvienu cilvēku dzīvi. Amen? Amen. Un vēl jā,
bija kāda interesanta rakstuvieta, Lūkas 17. Nodaļa, proti, ja es atbildu farizējiem, un farizēji jautājumu, kad nāk šo Dievu valstību, viņš tiem atbildēja. Dievu valstība nenāk ārīgi redzamā veidā. Nevarēs arī sacīt, redzi, še viņi ir vai tur, jo redziet, Dievu valstība ir jūsu vidū. Un tulkojumā šī pati rakstuvieta, viņš atbildēja, Dievu valstība nenāk ar ārēji redzamām zīmēm vai redzamā veidā. Cilvēks arī neteiks, paskaties, šeit tas ir vai tur tas ir, jo Dievu valstība ir jūsu starpā manas klātbūtnes dēļ. Dievu valstība ir jūsu starpā manas klātbūtnes dēļ. Man šeit ļoti patīk šis tulkojums, ja, kas ļoti, ļoti, ļoti labi paskaidro, ja, kas dod saprast, ja, ka Dievu valstība ir jūsu vidū, tāds latviešiem izplūdus bišķītīm, bet ja Dievu valstība ir jūsu starpā manas klātbūtnes dēļ. Un pēdējais, ko es gribēju par valstību proti, tā kā neformulējam, bet bišķiņ, kas ir Dieva valstība? Dieva valstība romiešiem 14. Nodeļa, ja? Jo Dieva valstība nav ēšana un dzeršana, bet taisnība, miers un prieks svētā garā. Amen? Amen, ja? Tas var teikt, ka visākādās pamats formulējums ir, ja? 1. Korintiešiem 4. Jo Dieva valstība nav vārdos, bet spēkā. Tas būtu normāli tikai, ja Dieva valstība mēs savā starpā redzētu, izpaužamies spēkā. Spēka izpausmes, saprotat? Atbrīvot cilvēku, dziedināt cilvēku, glābt cilvēku, un nevis tā tur šatād pa vienam, ja, bet tas, kad Dievs pievieno, ja, Dievs pievienoja tūkstošu, Dieva vārdā ir rakstīts, ja, un arī šodien ir daudz vietas tur, kur Dievs tiešām spēcīgi darbojās, ja, cilvēks saņem brīvību, cilvēks saņem dziedināšanas, un cilvēki, tas masveidā, pieņem Jēzus par savu kungu un glābjās, ja, tātad Dieva valstība nav vārdos, bet spēkā. Un tad vēl kādas pāris lietas, ka Dieva valstība ir kaut kas neliels, kas atnes lielas izmaiņas. Es skatos, ka ir ļoti laiks aizgājis, bet es pabeigšu nelasot varbūt visi rakstuvietas, ja? Bet Dieva valstība ir tātad pirmkārt kaut kas neliels, kas atnes lielas izmaiņas. Tad, kad salīdzinājumā ļoti daudz tiek lietot, kas salīdzina Dieva valstību ar dažādu veidu un formas graudiem, ir sinepa grauds. Mazākais grauds ir pasaules. Iedeistot, un kad Dieva vārdā teica, izaug liels koks un zaros putnu taisa ligzdas. Dieva valstība ir līdzīga raugam. Nedaudz rauga. Iemet miglā un sarūkst. Iet pār maļām. Šodien droši vien mājās, es nezinu, cik daudz cilvēku cep. Pīrāgs vēl ir tā paša, bet es atceros, ka mamma cep. Nu, incidentā bļodi ir, un tad tas vīls ceļos, izgāžās kaut kas jau uz galdārā. Ja? Tātad Dieva valstība ir līdzīga raugam, visa mīkla sarūga. Tāpat ir ar Dieva valstību, kad kā cilvēks sēk liemet zemē un guļ un ceļas naktu un dienu sēk, uzdīkst un uzaug, tā kā viņš pats to nenomana. Tātad Dieva valstība ir kaut kas neliels, kas atnes lielas izmaiņas. Otrais, Dieva valstība ir vieta, kur katrai lietai ir savs Dieva nolikts laiks. Dieva valstība ir vieta, kur katrai lietai ir savs nolikts Dieva nolikts laiks. Debesu valstība ir līdzīga cilvēkam, kas labu sēklu sēja savā tirmā. Bet daudziem guļot nāca viņa ienaidnieks un sēja nezālku viešu starpā. Un zini, tur gāja runa par to, ka kalpa teica, iesim nezāles izrausim, un saimnieks saka, nē, kungs saka, nē, lai aug līdz zināmam laikam. Ir katrai lietai savs laiks. Trešā lieta, Dieva valstība ir vērtība, kur ir salīdzinājums ar apslēpto mantu tīrumā, atrada, gāja, nopirka, ja, kur ir salīdzinājums ar vienu sevišķu dārgu pērli, katrads nogāja pārdeva visu, kas tam bija, un nopirka to. Tātad Dieva valstība ir vērtība. Ceturtais, Dieva valstība ir atlases vieta. Un tā vieta, kur ir rakstīts, ka vēl debesu valstība līdzinās tīklam izmestam jūrā, kas savilka visādas zivis. Un kad tas bija pilns, tad viņi to izvilka malā nosēdās un labās salasīt raukos, bet sapuvušās izmet laukā. Ja? Dievu valstība ir atlases vieta. Tā ir vieta, kur viss taps redzams. Piektais. Dievu valstība ir sirds nodomu atklāšanās vieta. Ja? Dievu valstība ir sirds nodomu atklāšanās vieta. Tāpēc debesu valstība bija līdzīga ķēniņam, kas ar saviem kalpiem gribēja norēķināties. Un kad viņš iesāk norēķināt, viņam pieved parādnieku. Jūs zinat to, kas bija nenormāls summas parādā. Viņam piedeva, un tad viņš izgāja uz ielas, un pa pāris, burtiski nelielu summiņu, bija gatavs nogalināt savu draugu, kas viņam bija parādā. Ja? Dieva valstība ir vieta, kur sirds nodoma atklāšanās vieta. Sestais.
Dieva valstība ir dievišķās gribas izpausmes vieta. Ja? Dieva valstība ir dievišķās gribas izpausmes vieta. Jo debesu valstība ir līdzīga namtām, kas rīt agrumā izgāja strādniekus derēt savā vīndārzā. Un zin, ka viņš no rīta solīja tik naudiņas, pusdienu laikā tikpat naudiņas, un vakarā tam cilvēkam tikpat naudiņas. Un kā viņš tur teica, man nav tiesības darīt ar savu mantu, kā es gribu. Vienkārši jautājums. Cilvēkiem bija viedoklis, jā? Bet Dieva valstība ir dievišķās gribas izpausmes vieta. Tad Dieva valstī septiņkārt ir Dieva lēmuma izpildes vieta. Un debesu valstība līdzinās ķēniņam, kas taisīja savam dēlam kāzas. Un viņš aicināja dažādus cilvēkus. Un viņi tur atteicās un dažus kalpus nogalināja. Un tad viņš teica, viņš vienkārši šos cilvēkus nogalināja, nolīdzināja viņu dzīves vietas. Un viņš teica, aiciniet visus. Ja, vienkārši aiciniet visus. Tad viņš asīja saviem kalpiem. Kāzas ir sataisīts, bet viesi nebija cienīgi. Tāpēc ejiet uz lielceļiem un aiciniet kāzās, kādus vien atrodat. Un kalpi izgāja uz lielceļiem, atvedi kādus vien atrastam, ļaunus un labus, un kāzas nams pildījās ar viesiem. Tātad Dieva valstība ir Dieva lēmuma izpildes vieta. Un astotais Dieva valstība ir tavas gatavības vieta. Proti runa par 10 jaunavām. 5 gudras un 5 pieklājas sakot ģetīgas, Latvijas sakot dumjas. Skumīgi. Vienkārši skumīgi. Ir tas, kad var pienākt brīdis, kad nāk līgavēns. Un tikai negatavības dēļ. Negatavības dēļ tu netiec paņemts. Es pašlaik nedomāju, vai tas ir 1000 gadu mieru valsts sākuma, kad Jēzus ņem projām draudz un gatavo draudz daļu paņem un negatīvā draudz daļu paliek, nezinu, tur versijas ir vēl kaut kāds. Bet man šķiet, ir gudri būt nomodā par savu dzīvi, par savu prātu, savu sirdi, savām attiecībām ar Dievu. Un protams, Dieva valstība ir tavas gatavības vieta. Un varbūt vēlreiz tam ātrīsējot cauri, pirmkārt, Dieva valstība ir kaut kas neliels, kas atnes liels izmaiņas. Dieva valstība ir vieta, kur katrai lietai savs Dieva noliktais laiks. Dieva valstība ir vērtība. Dieva valstība ir atlases vieta, kur viss taps redzams. Dieva valstība ir sirds nodoma atklāšanās vieta. Dieva valstība ir dievišķās gribas izpausmes vieta. Dieva valstība ir Dieva lēmuma izpildes vieta. Un Dieva valstība ir tavas gatavības vieta. Un tas apmēram bija tas, ko man šķiet vajadzēja šodien pateikt. Es ceru, ka kaut kādu Dievu nolikto mērķi tas sasniedz. Un ir lietas, par kurām mums ir jābūt vienkārši pārliecinātiem. Ir jābūt pārliecinātiem. Un ja kaut kas tavā prātā, tavā sirdī nav miers, ir jautājumi, tad man šķiet, tas ir viens no svarīgiem, kas ir noskaidrot pamat lietas, lai tu zinātu, ka tu zini, ka tu zini, ka tu zini par pamatiem. Ka tu zini, ja gadījumā arī tā viss beidzās, nesagaidot tavu 120, tu zini, uz kuriem tu eji. Tu zini, ka tevi droša, garantēta rītdiena. Par to viss ir samaksāts. Iespējams, ka šovakar mēs pārsvarā nevaram doties uz kaut kādu lidostu un doties skaistā ceļojumā, par kur kāds ir samaksājis. Bet mēs stabili varam zināt šī brīdī par to, ka par tavu dzīvi ir samaksāta pilna cena. Tur nekas nav jāliek klāt. Vienīgais, kas ir svarīgi, lai tu to esi pieņēmis. Lai tu to esi pieņēmis. Un tad atrodoties tēva valstībā jau, noskaidrot priekš sevis, kurš šeit ir galvenais, kāda noteikuma šeit valda, un kas man ir jāizdara, lai es ieietu savā aicinājumā 100%. Nevis, lai sevi glābtu, bet aiz mīlestības pret tēvu darīt viņa lietas, par ko viņš savā laikā tev atdarīs. Viņš jau šeit virs zemes ir tik daudz mums izdarījis. Amen. Staigāšana viņa. Drošība. Viņa rūps par mums. Viņa gādīja par mūsu namiem. Amen. Amen. Mēs varētu piecelties un kādu brīdi vēl
Pielūksim to kungu. Tās mēs to pateicamies. Mēs vēlreiz un vēlreiz tēvs tev sakam paldies par šo dienu. Mēs sakam tev paldies par lietām, kuras tu mums atgādini. Mēs sakam tev paldies par lietām, tēvs, kuras tu lieci mūsu prātā un sirdī. Un tēvs, es lūdzu, lai mēs svarīgāko paņemtu un paturētu kā dārgu dāvanu tēvs no tevis. Tāpēc mēs kā cilvēki tavā priekšā esam tik dažādi un tik atšķirīgi. Un tu vienīgais esi tas, kurš zina mūsu dzīves tā pa īstam. Mēs sevi zinām. Un tēvs tu zini vispilnīgāk. Tu zini tēvs tās domas, kas ir mūsu prātā. Tu zini tas, kas ir mūsu dvēselēs tēvs. Tu zini, ar ko mēs dzīvojam savu dzīvi. Tu zini, tēvs, kāda ir mūsu dienas un kādas ir mūsu nakts. Dievs, mēs vienkārši vēlamies, lai tavu valstī pilnā mērā atnāk mūsu dzīvēs. Lai tavu valstī pilnā mērā atnāk mūsu dzīvēs. Tāpēc es lūdzu vēlreiz pēc tāda skaidra skata. Pēc skaidra skatu un izšķiršanas, Dievs. Lai mēs pareizi saprastu laikus, apstākļus un situācijas. Lai mēs pareizi izprastu tavu gribu mūsu dzīvēm. Un lai mēs staigātu tos ceļus, tēvs, kam mēs esam aicināti. Dievs, mēs esam, jā, mēs esam tev piederīgi. Mēs esam tev piederoši. Bet arī tavā valstībā mēs gribam iet tos ceļus, tēvs, kas mums ir jāiet. Dievs, mēs šajā dienā mēs atsakamies tēvs no savas pašdarbības. Mēs atsakamies tēvs no savas pašdarbības, kungs. Un mēs gribam Svētais Gars dzirdēt tavu balsi. Mēs gribam dzirdēt tavus norādījumus. Mēs gribam dzirdēt to, ka tu mūsu vedi. Mums tik ļoti tēvs ir vajadzīga tavu gudrība. Tēvs, tā kā tu vedi mūsu savos ceļos, tu arī garantē. Tu garantē izdošanos, tēvs. Tu garantē mūsu drošību. Kungs, un tā kā mēs ejam paši, mēs uzņemamies savu atbildību, tēvs. Tēvs, mēs nevēlamies ciest sakāvu tikai tāpēc, ka mēs neesam paļāvušies uz tevi, neesam gribējuši pakļauties tev. Dievs, mēs vēlamies, tēvs, redzēt tavu godību. Tavu godības atklāšanos, tēvs, mūsu dzīvēm, mūsu draudzē, tēvs, mūsu valstī, tēvs, ka tavu godību tiek atklāta, Dievs. Mēs vēlamies, tēvs, redzēt tavas valstības darbošanos, Dievs, tavas valstības darbību pie cilvēkiem, tēvs. Mēs vēlamies, tēvs, redzēt dziedināts un atbrīvots cilvēks, tēvs. Mēs vēlamies redzēt tēvs, cilvēks, kas manto pestīšanu, Dievs. Mēs vēlamies redzēt, kungs, cilvēks, kas tiek pievienot tavai valstībai, tēvs. Mēs vēlamies redzēt, kā tu darbojies. Tēvs, mēs vēlamies redzēt tavu darbību, kungs, un mēs gribam būt tavi darbinieki. Mēs gribam būt tavi bērni, kas dzirdot tavu aicinājumu, ir paklausīgi, tēvs. Kungs, es lūdzu, lai mūsu sirds, Dievs, tiek no tevis apgraizīt, Dievs. Šekētās, citi, preklētētās, širīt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 
nost lieko. Tēvs, to lieko balastu, kas mūs velk pie zemes, kungs. Lieko balastu, Tēvs, es lūdzu, lai Tavs gars atdala katru vienu mūsu dzīvē, Tēvs. Kungs, mēs varam runāt viens uz otru, kungs, bet tā, kad Tavs gars runā, Tēvs, tad tiks sasniegts mērķis, un Tēvs, es lūdzu, Tavs gars, viņš burtiski tiek izsūtīts Tavā tautā, Tēvs, kalpot Taviem bērniem. Tēvs, kalpot Taviem bērniem. Es lūdzu, Tavs gars, Tēvs, neliek mieru, uzrādot lietas un apstākļus, Tēvs, uzrādot kaut kādas situācijas, kas ir jāsakārto, Dievs. Es lūdzu, Tavs gars darbojas, Tēvs, lai Tavs gars ir dzīvs mūsos. Lai Tavs gars ir dzīvs mūsos, kungs, un mēs šajā dienā novērtējam, Tēvs, ka ir laiks, šis ir laiks, Tēvs, ka Tavs gars ir dots katram vienam. Mēs tiešām, Tēvs, to novērtējam, mēs sakam, paldies Tev, Svētais gars. Mēs gribam būt uzmanīgi pret Tevi.
Mēs gribam būt uzmanīgi pret Tevi, Svētais Gars. Kentra keda gara balara bronta ra balara bokoto bashide de de balara bronta de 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 keda kisaya. Kibra tara baso, mēs gribam būt uzmanīgi, Svētais Gars, par Tevi. Kibra gara balara basho. Kibra tara balara braga de baso, kisihi ki basi ki tikaya. Hallelujah. Hallelujah. Sente keda kisaya. Kibra keda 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 basi ki tikaya. Tās, lai mums katram vienam ir šī īpašā vieta, kur mēs satiekamies, Dievs. Un lai mums ir šīs tikšanās ar Tevi. Tās, lai šīs īpašās satikšanās vietas, Kungs, kad Tu ienesi savus korekcijas, Tēvs, un kad ir šie īpašie laiki, kad mēs vienkārši sēžam kopā, kad mēs esam vienkārši kopā, un kad mēs varam baudīt, Tēvs, viens otru klātbūtni, Dievs. Patiesībā, Dievs, Tu radīji cilvēku sadraudzībai ar Sevi. Tu radīji cilvēku sadraudzībai ar Sevi. Un pār visām mācībām, un pār visam tam, ko mēs esam dzirdējuši, Tēvs, ka Tavā sirdī ir vienkārši. Es gribu būt ar Tevi kopā. Es gribu būt kopā ar savu bērnu. Es vienkārši gribu būt kopā. Reizēm tas ir tik vienkārši. Sādās garš atgādināja kādu situāciju. Es neatceros, cik man bija gadi, kaut kādu, varbūt ap 10. Un tā, kad Tēvs nāca mājās, viņš tur kādreiz kaut ko poršu atnesa, un viņš nāk mājās, tu dzird atslēgu jau skan. Un tātad visu bērnību, tā, līdz kaut kādiem gadiem 10, es dzirdot šo skaņu, gāju sagaidīt viņu. Un nerad arī tur tik kaut kas atnest. Un tad bija kaut kādi gadi, un es dzirdēju atslēgu, un es paliku kaut kā savā istabā. Vienkārši paliku savās lietās, savās darbos, un tā es vienreiz dzirdēju. Man, nezinot, ka es to dzirdu, Tēvs kādam teica, viņš teica, jā, līdz tam laikam viņš skrēja sagaidīt. Un tad pienāca diena, kad tas vairs nebija tik svarīgi. Man ir kaut kāda sajūta sirdī, ka Dievs šodien grib pacelt to. Neatkarīgi, cik tev ir gadu. Neatkarīgi, kā tas ir. Bijis vakar. Dievs grib atjaunot attiecības ar Tevi. Viņš grib būt vienkārši kopā ar Tevi. Viņam ir tik dārgs tas, ka Tu skrien pie viņa. Ka Tu skrien pie viņa. Un nevis tāpēc, ka Tu sagaidi no viņa kaut ko, bet ka Tu skrien pie viņa, jo Tu grib būt kopā ar viņu. Sādās Gars, es lūdzu, lai Tu dari dzīvu mūsu sirdīs to, ko Tu vēlies. Lai Tu dzārdi dzīvi to, ko Tu vēlies, Kungs. Un, Dievs, mēs šajā dienā vēlreiz sakam Tev paldies. Mēs sakam Tev paldies par visu, ko Tu esi darījis. Par visu, ko Tu dari. Mēs pagodinam Tevi. Mēs pieņemam visas lietas, kas nāk no Tevis, jo mēs zinām, ka Tu dod dzīvību. Tu dod elpu un Tu dod visu. Mēs to visu ar pateicību pieņemam, Kungs, bet pāri tam mēs gribam dzīvot ar Tevi. Mēs gribam staigāt ar Tevi. Mēs gribam būt ar Tevi. Mēs gribam būt ar Tevi savienot. Jēzus vārdā. Amen. Paldies Tev, Jēzus Kristu, par šo laiku. Paldies, ka mēs varam padīt kopā ar Tevi. Paldies, ka Tu mums atgādini tās pamatlietas, Kungs. Ka Tu paldies Tev stipri pamatus, kuri mēs nezinu stāvēt, kur mēs varam balstīties. Paldies, ka Tu esi gādīgs Tēvs, kurš vienmēr grib būt kopā ar mums. Paldies, mums vienmēr būt kopā ar Tevi, Kungs, atsaukties, ka Tu sauc tuvoties Tev. Nu, Tu viss lietas malā un doties pie Tevī. Es Tu mūsu tā stiprā klintas, kuras mēs esam stāvēt, un ka
Tu sakārto to pamatu pareizi tās, ka tu esi stabili, Kungs. Ka mēs zinām, kas mēs esam Tevī, kāda mums daļa ir no Tavas valstības. Lūdzu, mums vienmēr būt paklausīgiem, atsaucīgiem pret Tevi. Jēzus vārdā. Paldies Tev, Jēzus Kristu, par mūsu valsti. Paldies par Latviju. Paldies, ka Tu esi to veidojis un Tu esi tā iesākumā. Paldies, ka Tu sargā mūsu valsti tās. Un mēs lūdzam, ka tiešām, ka turpini sargāt arī tās. Sargā nu, mūsu valdību un vāras kungs, kas valda par Latviju tās. Ka Tu neļauj nepareiziem lēmumiem ienākt mūsu valstī, kungs. Nepareiziem likumiem vai kaut kā tam līdzīgi tās. Un tiešām Tev varētu valdīt Tava brīvība pēc Taviem standartiem brīvība, kungs. Jā, kungs, svētī lūdzu Latviju. Jēzus vārdā. Amen.